Un šaujam. Nu, trāpīs ne garām. Yes. Tā, kurā pusē būs mums kuģis? Tā, šaujam. Yes. Nu, lūk, jā, tā tad viss mums strādā lieliski. Viena lietiņa, jā, kas ir tā kā, ko es te pamanīju, mums kuģis nerotē, tad, kad iet vienā vai otrā virzienā, mums kuģis visu laiku ir vienādi, bet, nu, labi, tas ir sīkums, un ar šo te siluetu, principā nevar saprast, kur viņam ir priekš, kur viņam ir pakaļa. Sveikiņi! Šodien es te uzinstalēju, skatos jaunāko betu 6000. Izskatās, ka nu, šobrīd izskatās, ka tas vienkārši pārdēvēts šis, nu, bet vienalga Unity 6. Kaut kas droši vien jāuztais, un kaut kas, es tik kādu laiciņu domāju, neesmu sen taisījis VR-am neko. Ja šodien pamēģināšu uztaisīt VR projektu no nulles, ja pilnībā man ir Oculus Quest 3, ja mēģināšu palaist to kā natīvo aplikāciju. Nu, skatīsimies, kas sanāk uz šīs te bāzes, ja, ko mēs taisīsim. Tas, ko gribētos man uztaisīt, ir kaut kas no ļoti, ļoti seniem laikiem. Pareizāk sakot, tā ir nevis viena no pirmajām, bet stabili pati pirmā spēle, ko es esmu spēlējis. Respektīvi, tas ir šāds te arkādes aparāts, ja, kuram ir tāds periskops. Un jā, un tad tur iekšā peld kaut kādi kuģīši, nu, un tur jāšauj ir par šiem te kuģīšiem, ja. Šī konkrēta spēle ir ApScope. Vēl ir līdzīgas, ja, tā tad šī te Seawolf, ja, 76. Nu, es droši vien spēlēju kaut kādu PSRS pakaļdarinājumu. Nu, es neatceros galīgi, ja, ne firmu, pat ne spēles nosaukumu, bet, nu, ideja bija tieši tāda, jā, ja, bija šāds te kaut kāds periskopiņš, kurā jāskatās iekšā, ja, un tad attiecīgi, ja, nu, apmēram tā notika arī visa tā šaudīšanās, ja, tad tur šitas jau ir kaut kas ļoti advancēts, ja, 76. Te kaut kādas jaunas mīnas un tā tālāk, kaut kas tāds, bet jā, man te tā kā gribētos, jā, uztaisīt kaut ko tādu ļoti vienkāršu. Jā, redziet, jā, kas te brauc kuģi. Var jau būt, ka arī bija arī mīnas manā spēlē, bet es neatceros. Ja tāpēc šobrīd gribu uztaisīt šādu te spēlīt VR-ā. Paslīdīsimies, kas sanāks. Tad sāksim jaunu projektu. Es uzinstalēju šo 6000 versiju. Instals, jā, lūk, šeit ir 6000 versija. Un man ir Android supports, jā, tātad Android supports ir nepieciešams, lai varētu uz brillēm tātad šo te uztaisīt šo te projektu kā natīvo projektu. Tātad izvēlamies 6000. Te varētu izvēlēties uzreiz arī ORP core, bet es izvēlēšos vienkārši parasto 3D objektu, un ORP es pievienošu. Ja? Tātad šeit tagad visādas lietas jāsaķeksē. Protams, ka tā būs VR Submarine. Ja, tātad saglabāšu savos testa projektos un, protams, radam šo te projektu. Kaut kāda laiciņa droši vien tas aizņems. Tā, nu, projekts atvērās, tik tālu viss izskatās kā parasti.
kamera, viss, kas mums ir vajadzīgs. Šobrīd arī sakārtošu pekeķus, izmetīšu ārā visu, kas man ir liekas liekas. It kā viss vajadzīgais man ir uzinstalēts, nu tas, ko es pieliku, tātad studio editors, līdz ar to viņš tur pievienoja visādas pārējās lietas. Tālāk es pievienoju OpenXR pluginu, kas pievienoja visādas XR core. Šos te packages, un es vēl pievienoju Oculus XR plugin, tā kā, ja mēs netaisītu neitīvo, man liekas, tad šis te plugins nemaz nav vajadzīgs, bet tā kā man plāns ir to neitīvo sataisīt, tad es arī paņēmu šo te OpenXR plugin. Šobrīd, nu tur viņš šīs pārējās pakas, jā, tā tad nāk līdz, jā, tas, kas ir svarīgākais, jā, kas nāk līdz, kas mums nes izmaiņas, ir šī te jaunā input sistēma, patiesībā tīri labi patīk, un jaunie OpenXR plugini tad strādā ar šo te jauno input sistēmu, kas ir ok. Tātad, kas mums te ir? Tātad, project settingos, mēs ieliekam OpenXR, šeit mēs pievienojam Oculus Touch Controller, tātad šeit viņam jā fix all, nu tur kaut kādas defaultās lietas tā, un Android setting arī uztaisam OpenXR arī tā profilu jā, pievienojam arī Oculus Touch Controller. Un, jā, tā kā izskatās, ka visas kļūdiņas ir salabotas. Jā, šeit obligāti vajag MetaQuest support, jā, priekš kvesta, jā, tā. Jā, šobrīd projekta settingos man nekas īsti nav vajadzīgs, nu ko, ķersimies veidot samples scēnu, nedaudz bišķi pakārtošu, kas man te ir. Šie ir, man liekas, kaut kādi tādi. Es uztaisīšu tagad pāriešu uz Universal Render Pipeline, lai man būtu vienkāršāk, jo man plānā arī uztaisīt kaut kādu shaderi. Nu, redzēsim, tātad vispirms man vajag izveidot tā, kur mums ir create, tātad create, jā, viņiem forš menu, tātad rendering, URP universal, tātad URP, jā, vispār patiesībā, ja, lai būtu smukāk, tomēr uztaisīsim folderi settings. Jā, un tātad šis mēs pāriesim settingos. Ja tagad mums ir jāpāriet uz šo te URP, tātad grafiks, mums grafikā jāizvēlās šis te URP. Tas notiks ļoti ātri. Jā, un quality arī jāieliek tas pats URP. Tīri teorētiski kvalitāti, jā, tātad šis te ultra, es šeit defaulto uztaisīšu very high. Varētu arī likt it kā ultra pie tā apjoma, ko tur, bet nu, labi, es atstāšu very high. Pie medium un high tomēr tā kvalitāte ir stipri tāda zemāka, līdz ar to, nu tā, nevajag to atstāt, jā, ir cevišķi, ja jums projekts ļoti intensīvs, tad tur jāsāk skatīties. Tātad, viņš tomēr izveido pats volumu profili, labi, lai iet. Tātad, pie URP, kas mums te ir? Nu, šobrīd es varbūt neko nemainīšu arī rendererim. Ja jūs izmantojat Unity decals, tad jāpievieno šeit decali, kaut kādas vēl lietiņas, jā, bet es šobrīd neplānoju to izmantot. Šobrīd man liekas viss ir ok. Tātad, ko viņš te grib? Jā.
Te arī es atstāšu visu defaultu. Default volume. Arī postprocesingu neizmantošu šobrīd visdrīzākais vispār. Kaut gan kaut kādu viņieti arī varētu uzlikt. Labi, tātad XR definition. Tad vispirms mums ir vajadzīgs tātad šīs te XR objektiņš. Es viņu parasti saucu par XR, bet jūs varat viņu saukt arī kā vēlties. Ja? Tam mums ir nepieciešams arī body. Es viņu saucu parasti par body. Jā, tātad zem kura mums atradīsies tātad visādas lietiņas tādas kā kamera. Jā, tātad kamera. Un abas rokas. Jā, tātad create empty. Tātad hand left. Vienkārši noduplicēšu hand. Right. Ja, tātad abas rokas. Zem kameras es ievilkšu esošo kameru. Te norisetošu visas pozīcijas. Un jā, lūk tā apmēram te mums būs. Kāpēc tik sarežģīta struktūra? Ja? Pirmkārt, body ir tas, kuram mēs, ar kura palīdzību mēs regulēsim šo te augstumu. Ja? Kameras augstumu, cik augstu atrodas kameras. Es pieņemsim šobrīd sēžu. Esmu ļoti maziņš, tā teikt. Man kādi 1,20 m, 1,30 m. Jā, šobrīd ir normāli pieceļoties kājās. Man būtu 1,75 m. Un es vienmēr gribu, lai man acu augstums būtu kaut kur 1,70 m, 1,75 m. Nu, tā aptuveni tajā augstumā. Un arī, protams, pārējie cilvēki var regulēt pēc sevīm. Tāpēc mums ir nepieciešams šīs te body, jo body iet kopā ar roku un ar rokām un kameru. Šo te kameras tātad parentu var arī neveidot. Šis te ir vairāk domāts, nu, tā kā nākotnē, ko es šobrīd droši vien, ka neizmantošu, bet varbūt, ka izmantošu. Ja, tas ir, pieņemsim, šeikot kaut kādu to kameru, bišķi kaut ko nobīdīt vai vēl kaut ko. Ja, nu, tātad tīrās darbības jau ar kameru, kurām nevajag ietekmēt rokas. Tā, nu un nākamais, kas mums ir jāsaliek visi šie te bindingi. Ja, tātad mums ir nepieciešams pievienot XR, tātad šis te Tracked Pulse Driven Input System, tā ir jaunā sistēma. Šeit mums paliek viss tāpatās, ja, tātad šeit mēs pievienojam jaunu bindingu, kas ir pozīcija. Tā, tad šī te mēs izmantojam HMD, Center Eye. Nākamais mēs izmantojam rotāciju. HMD, Center Eye Rotation. Principā pēdējais ir Tracking State. Konkrēti šeit es viņu parasti neizmantoju, bet vienalga es viņu aizpildīšu. Ja nu pēkšņi man šodien uznāks garastāvoklis mainīt to. Bet principā šeit viņš īsti nav vajadzīgs, tas tracking state. Tracking state ir domāts, lai konstatētu, vai kamera ir palaista, nu tas ir respektīvi XR sācis strādāt vai ne. Principā to mēs arī šobrīd izdarīsim ar skriptiem. Ja? Tātad, pirmais, ko mēs izdarīsim, ja mēs izveidosim tātad, skriptus, lai mēs varētu šo te XR visu vadīt. Tā, mums ir nepieciešami skripti. Pirmkārt, noteikti, vai XR ir palaidies, vai XR ir aktīvs. Otrakārt, mums ir nepieciešams iztaisīt vadību uz joystickiem, ja, tātad pa labi, pa kreisi, rotēt apkārt, ja, un tā tālāk, ja, uz priekšu, uz atpakaļ, ja, tātad viss šīs lietas mums vajadzēs izveidot. Un visbeidzot, par to augstumu arī, ja, ko es teicu, ja, ka mēs uzsitaposim šo te augstumu šim te body atkarībā no tā, kāda ir kamera. Ja? Tad, kad kamera tiks inicializēta, XR tiks palaists, tad mēs varēsim aprēķināt, kāda ir kameras augstums un attiecīgi pārēķināt šo te augstumu. Nu, XR-am, kas mums ir vēl vajadzīgs, ja? Tad pirmkārt pievienosim rigid body. Jā, rigid body.
uztaisīsim katram gadījumam kaut kādu masu lielāku, nav obligāti vai ko. Šeit es šobrīd es neizmantošu gravitāciju, ja, tāpēc es atslēgšu to jūsu gravitāciju, bet principā jūs varat izmantot arī gravitāciju, te nav nekādas problēmas. Ja. Šos gan es atslēdzu visus, un tā kā es neizmantoju gravitāciju, es arī šo te Y pozīciju nofrīzošu. Ja jūs izmantojat gravitāciju, tad šeit nefrīzojiet, ja, neko. Šobrīd arī pie rigid body tas ir viss, un tagad tas, kas mums būtu nepieciešams, vēl ir nepieciešams kolaiders, kas mums šo te rigid body ierobežos, ja, tātad nosauksim to par kolaider. Ja. Tas arī pa nulas pozīcijā. Nu, šeit varētu tā, ka te uzreiz varētu likt virsū kapsulu kolaideru vai kādu citu kolaideru. Es parasti daru bišiņi savādāk. Es uzlieku šo te pašu kapsulu, kas man ir. Ja, tā tad viņa man ir 1 metru augsta. Divus, pareizāk sakot, metrus augsta. Un attiecīgi šo te platumu 0,75, man patīk 0,75. Principā jūs varat pielāgot šos te lielumus pēc savas spēles, jā, bet kā jūs teicu, jūs varat uzlīt vienkārši pašu kapsulu kolaideru un attiecīgi šeit nomainīt radius augstumu, jā, un šo te mesh renderi arī jums nevajag, jo jebkurā gadījumā es arī tagad viņu atslēdzu, ja. Nu, tā tad šis te ir šis te kapsula kolaiders, ja, kas mums vienkārši ierobežos mūsu staigāšanu. Nu, tā, un tagad principā tas, kas man liekas, ka mēs izdarījām visu, kas mums ir vajadzīgs, tagad mums ir nepieciešams uzrakstīt jau pašus skriptus, kas mums palīdzēs vadīt šo te XR. Tātad pirmkārt izveidojam folderi. Nu, es teicu folderi. Folderi skripts. Jā, nē, ziniet, kā izdarīsim bišķi savādāk. Es uztaisīšu jaunu folderi game. Man tā patīk, ka man viss ir zem game. Un pieņemsim scene, skripts. Ja. To es pavilkšu settings un tādas lietas es atstāšu ārpus game. Ja. Tātad zem game arī tur būs, pieņemsim, folderis materiāls. Ja. Folderis tekstūras un visbeidzot kas vēl tur mums ir vajadzīgs ir prefabs, ja. Create folder prefab. Ja, prefabs. Ja. Tā, nu, protams, ja būs kaut kas vēl vajadzīgs, man liekas, ka vajadzēs vēl priekš mešiem, bet, nu, labi, to mēs izdarīsim vēlāk. Zem scene mums ir sample scene, ko es nosaukšu vienkārši par XR. Pastīsimies, vai es dalīšu projektu vai nedalīšu, bet šobrīd es strādāšu ar šo te XR projektu. Nu, labi, nosauksim viņu par submarīnu. Lai iet submarīnu, ja. Vēl kas man ir šeit scenā es uztaisīšu objektu scene, zem kura es likšu visādus nevizuālos objektus, kā šobrīd direction light. Ja. Tā, nu un tagad, ziniet, vēl arī tomēr pirms es rakstu skriptus, ja, es uztaisīšu vēl tā teikt plakni, pareizāk sakot, es uzlikšu kvadu. Ja, lai viņam tā 90, ja. Tātad kvadu, lai viņš nu lai būtu tā kā kaut kāda grīda, ja. Lielu šobrīd nelikšu tā 20x20, lai ir, jo man šķiet, man tāpat tās tas beigās nebūs vajadzīgs. Tas ir tikai šobrīd, lai man tā kā vieglāk būtu saprast, kas tur notiek. Tā, nu ko, skripts. Skriptos es uztaisīšu vēl vienu folderu XR, kurā arī es kaut ko darīšu. Tātad pirmkārt man ir vajadzīgs mano behavior skripts XR mana ger. Ja. Tātad tā viņš kompilē.
Kompilē ilgāk, jā. Tā tad XRM pievienojam, XR manager. Principā man vajadzēs uzreiz otru create mono behavior XR body. Tas būs tātad vadības skripts. Varētu it kā taisīt visu vienā skriptā. Man patīk veidot tā kā atsevišķus tā kā skriptus, ja? Tātad XR manager un body. Attiecīgi šobrīd varam vaļā šo te Visual Studio un droši vien start funkcija man būs vajadzīga. Tā, bet tas, kas man būs vajadzīgs, jā, tā tad man ir jākonstatē, vai man ir XR palaidies vai nē. Kā jau es teicu, principā to var noteikt, jā, tā tad ar šo te trackingu, un mēs varētu lasīt no šīs te kameras šo te trackingu, bet labāk to darīt ir uzreiz šeit XR menedžerī. Tam mums vajadzīgs ir input action. Jā, tā tad, un to mēs nosauksim par tracking action. Ja. Šito noteikti jāatcerās ir initializēt un enable. Tātad tracking action enable. Ja. Jo citādi nestrādā mūsu input action, nestrādā, ja šeit nav uztaisīts enable. Es šeit speciāli pievēršu tādu uzmanību, tāpēc, ka es pats ļoti, ļoti bieži uzrakstu action un aizmirst viņu enablot, un tad brīnos man nekas ten nenotiek. Tā, nu tagad principā tas, kas man vajadzīgs, ir divas lietas, jā. Viens ir publisks, statisks action, parasts action, jā, tātad action, jā, zem sistem, jā, kas būs on XR started, ja. Kādas parametras mums tur nevajag, ja, un vēl katram gadījumam es uztaisu public static boolean XR started ir false. Ja. Tātad šis mums būs vienkārši to varēs pārbaudīt, vai ir startēts vai nē, nu, katram gadījumam, lai tur kaut kāda race condition nenotiek. Un šis ir OpenXR started, tātad actions, kuram mēs varam pievienoties, jā, un attiecīgi saņemt šo te eventu, kā mums ir startēts. Start funkciju es pārvērtīšu par enumerator. Ja, tātad, un šeit tātad, tas, ko es darīšu, vienkārši gaidīšu šo te tracking action, kamēr viņa vērtība būs ne nulle. Ja, tātad šo gan Unity, gan Oculus briesmīgi slēpj, bet šis ir ļoti valīts veids, kādā veidā pārbaudīt, ka mums brilles ir aktivizētas, jo es ilgi skatījos, meklēju visādas Unity funkcijas, un tur ir tik sarežģītas lietas, kā to konstatēt, jā, un tā tālāk, bet šis ir visvienkāršākais veids, to tracking action gandrīz neviens nekad nepiemina, kad ir tāds veids, jā, tāpēc šeit vienkārši mēs izpildām while ciklu, while not XR started. Ja? Tātad, kamēr mums XR nav startēts, tikmēr mēs izpildam šo te yield return null. Mēs varam pildīt arī pirms, bet nu, man patīk bišķi tā kā nogaidīt, nu tad pārbaudīt. Ja? Tātad, if tātad tracking action read value. Tas ir integers, ja? Ai, kāds indeks? Integers ir lielāks par nuli. Ja tādā gadījumā mēs
X ar start, tad ir true. Tātad mēs šeit vienkārši while ciklu pārtraucam, un šeit mēs izsauksim tātad X ar start, tad invoke, ja? Nē, on XR started. Tā. Tātad šeit ir tā, kad šo te kombināciju redzam te burtiski 5 rindiņas. Te mēs varam darīt vēl tādas papildus lietas, pieņemsim. Mēs bieži vien rakstu aplikācijas, kas izpildās gan VR, gan nu, nosauksim to desktop modē, ja, PC. Tādā gadījumā šeit, pieņemsim, šinī funkcijā mēs vienkārši varam uzlikt kaut kādu laiku, un tur, teiksim, pateikt pēc 3 sekundēm, ja mums nav brilles joprojām tā kā atrastas, tad mēs varam tā kā izpildīties PC modē, ja. Nu, tur attiecīgi viss mainīgos un tā tālāk, bet ja šīs te cikliņš šausmīgi elementārs, un tādā veidā mēs varam pārbaudīt, vai brilles ir aktivizētas. Tā, nākamais solis, kas mums ir tā kā nepieciešams, ir XR body. Ja, tātad XR body. Un XR body mums ir nepieciešamas vairākas lietas. Tātad vispirms nodefinēsim trackingu, lai neaizmirstu. Tātad, lūk, mums šeit ir tracking action. Setupā es uzlieku, ka tas mums ir integers. Tas nav obligāti, bet tad ir vieglāk meklēt. Tātad bindings, HMD un rekurums ir tracking state. Jā. Ja nebūtu te nodefinēts integers, tad mums te būtu vairākas vērtības. Principā nekas jau nemainās, tikai vieglāk meklēt. Tā, un tas ir viss, tātad šobrīd varam vaļā šo te XR body. Tātad, kas mums ir vajadzīgs? Mums ir rigid body vajadzīgs, body, kuru mēs arī startā inicializējam. Ja? Tā, nākamais, kas mums ir nepieciešams, mums ir vajadzīgas jau rokas, ja? Mums ir vajadzīgas rokas. Nu, labi, tad jā, ok, tātad vispirms tātad mums ir jāapraksta rokas, tātad vispirms tātad rokām pašām mēs pievienojam, ja, šos te XR tracker driver input system, tātad pozīcija mums definējās, šī ir kreisā roka, left hand device position, un šī ir rotācija kreisai rokai, ja? Devējas rotation. Šeit es tracking state neizmantošu, bet principā, ja jūs arī gribat konstatēt, vai jums kontrolieris ir paņemts vai nē, ja kaut kādas situācijas varbūt rodās, tad arī jūs varat šeit izmantot. Tā, bet nu tagad bindings. Nu, varies vaļā. Tā, controller, right hand, device position. Device rotation. Jā, kā jau es teicu, tagad radīsim XR hand skriptu, ja, kurā mēs nodefinēsim tātad mums nepieciešamās lietas, tātad ievilkšu šos te handus šeit. Ievilkās? Nē, šitam neievilkās, jā, tā likās. Tā, jā, XR hand, un šeit ir XR hand. Veram vaļā šo te skriptu. Tātad definēsim vispirms tās lietas, kuras mums ir nepieciešams tagad uzreiz, un tas ir joystick trackings. Ja? Tātad mums ir nepieciešams serialize field input action. Input action. No.
neatradīs. Tā tad šitas būs tātad joystick action, ja? Joystick, es pareizi uzrakstīju, it kā jā. Principā mums vēl vajadzēs trigger action. Trigger action un visbeidzot grip action, ja? Tātad grip action. Protams, ka vēl vajadzētu aprakstīt AB un tur XY pogas, ja? Tātad secondary, primary pogas, varbūt menu poga un tā tālāk, bet šobrīd tas ir tas, kas ir nepieciešams un kas mums ir nu tā, pats galvenais iesākums. Un kā jau es teicu, on enable neaizmirstam šo te joystick action enable, trigger action enable un grip action enable. Tā, tātad, un tagad mums vajag, tā kā es izmantoju šos te seriālais filtri un šī te ir privātie mainīgi, ja mēs netiekam klāt, mums ir nepieciešams uzrakstīt mappingus, ja, tāpēc mappingus es rakstīšu publiskus, pieņemsim joystick action, mums būs vektor 2, nosaukšu to vienkārši par joystick pareizi, ja, pareizi tā tad un lasīšu šo te joystick action read value vektor 2, ja, tā tad tas ir joysticks. Nākamais man ir nepieciešams booleans, tātad trigger down, tātad man ir jāuzraksta trigger down, tas ir trigger action triggered. Jā, šeit ir ievērojam to, ka pieņemsim šīs te trigger down, ja, viņš mums izpildīs divas funkcijas, ja, tātad paša triggera nospiešana, tādā gadījumā mēs izpildam šo te triggered, un otru būs tātad nevis trigger up, bet trigger trigger hold, ja, tātad mēs esam nospieduši, un šeit mēs izpildīsim, ja, tātad funkciju is pressed. Ja. Ja, jo tā ir tāda iespēja šeit šajā akšanos, ja, to nodefinēt. Principā jūs varat arī veidot atsevišķus gan down, gan hold, ja, un ja itsevišķi nepieciešams up, tad principā up mēs šeit nevaram uztaisīt, mums up noteikti vajag veidot atsevišķu, bet nu labi, šobrīd mēs ar up nenodarbosimies, tā, un tieši to pašu mēs uzrakstīsim arī ar grip, tātad grip down, jā, lūk, viņš mums pat sāka priekšā, public boolean, grip hold, jā, grip action is pressed. Lūk, tātad mēs šeit uzrakstījām šos te lielumus. Protams, prie XR body mums nav nepieciešams šīs tu lietiņas, ja, bet tas, kas mums ir nepieciešams, visas tās lietas, ja, tas, kas mums ir nepieciešams, šeit mums nepieciešams būs nolasīt rokas. Ja. Tāpēc rokām mēs vispirms nodefinēsim, kāda roka tā ir, ja, te es izmantošu public XR node, ja, XR node mums ir XR node, ja, tā tad satur visus šīs te leftai un tā tālāk, ja, nu viņš it kā ir vairāk nekā mums vajadzīgs, bet tie ir labi izmantot ir šo te pašu enumuli, ja, lai mēs viņu varētu pārbaudīt. Tātad kind nosauksim, ja, un tas, ko mēs izdarīsim, ja, ir darīsim tā. Mēs uztaisīsim divus statiskos mainīgos, ja, public static
XR hand, tikai nevis instance, bet left un right. Ja, tā tad šīs te divas instances mēs varēsim iegūt. Un uzrakstot funkciju awake, ja, es domāju, ka awake mēs varam izdarīt. Ja, tā tad šeit if kind, pārbaudam, vai šis te kind mums ir nodefinēts kā left hand, ja, tādā gadījumā piešķiram left ir this, un līdzīgi mēs izdaram right hand, right ir this. Tātad lūk, tādā veidā mēs tagad nodefinējam, lai mēs varētu tikt klāt pie šiem te mainīgajiem, ja, lai nevajadzētu taisīt visādas atsaucas un tā tālāk. Ja, tā statiskās gan jau arī vēl kaut kur citur noderēs. Tātad, kas mums būtu vajadzīgs? Mums būtu vajadzīgs tagad uzrakstīsim tātad void move. Ziniet, ko izdarīsim? Iztaisīsim šeit tādu publisku, statisku boolienu. Ja, tātad, can move ir true. Ja, tātad, ja nu pēkš mums vajag izsaukt, ka viņš nevajag, ja, tātad nevajag uztēties if not can move. Ja mēs nevaram kustēties, mēs vienkārši izejam ārā. Tā, tagad mēs nolasam joysticka pozīciju. Tātad tas būs joystick vienāds XR hand, ja. Tātad es parasti daru tā, kad kreisā roka man kustās pārvietojās uz priekšu, uz atpakaļ un pa labi pa kreisi, savukārt labā roka rotē ap sevi. Tāpēc šeit es ņemu left un attiecīgi vērtība joystick, ja. Tā, nākamais man ir jānodefinē, šis ir vektors 2, mums ir vajadzīgs vektors 3. Axis, ja, pa kurām mēs staigājam, ja, nu, tie gan vienkārši, ja, vektors 3, joystick x, tātad pa y mēs šeit 0, joystick y, ja, tātad nodefinējam x un z asi, ja, x asi, z asi mēs neaiztiekam, ja. Tagad mums ir vajadzīgs pagriezt mūsu šo te axis masīvu tajā virzienā, kur mēs skatāmies, ja, tātad vispirms mēs nolasīsim, pareizāk sakot, jā, uztaisīsim, varbūt, jā, uztaisīsim transformu kamera. Jā, tad Unity šo te neļauj, it kā var, bet jā, nu labi. Tātad, un startā mēs kamera T nolasam, ka tā ir kamera, main, transform, ja, tātad, un tātad tagad mums ir uztaisām jaunu vektoru 3, nosauksim to par step, ir, un tagad ar kvartenionu angle axis mēs nosakam šīs te kameras leņķi, ja, tātad leņķi, kurā mēs skatāmies, ja, tātad tas ir kamera T, mums interesē tikai Y as, ja, tāpēc šeit nolasam Y, un attiecīgi vektors 3 up, tas ir respektīvi mēs uz augšu, ja, tātad, nu, ap griežamies ap asi,
Tas ir vektors uz augšu. Ja. Šī ir kļūda, tāpēc, ka šīs te mums atgriež kvaternionu, ja, šīs mums ir vektors 3, ja, bet tā kā jūs teicu, mums vajag šo te aksis tātad pagriezt šajā virzienā, ja, tāpēc pareizinam ar aksis. Ja. Tā būs mums šī te rotācija pa mūsu aksi, ja, tātad uz to pusi, kur mums skatās kamera. Ja. Principā tagad mēs šo te pašu step es vienkārši uztaisīšu tā, lai man katram gadījumam, ja, šeit ar visām rotācijām var gadīties kaut kāda Y vērtība, lai man tas nenotiek. Te es tikai visu, ko es izdaru, ja, tātad es paņemu šim te pašu step vērtības X, ielieku šeit Y 0, komats man tikai vajadzīgs ir, ja. Šeit ir 0 un jā, step Z, ja. Tātad, un patiesībā man ir vajadzīgs viens mainīgais, ja, seriālais field, ja, kas ir ātrums, ja, tātad move speed, ja, nu, es viņu nodefinēšu šobrīd kaut kādu 5, to var tur arī skatīties, cik ātri tur ir vajadzīgs reiz move speed, ja, tātad, un katram gadījumam, nē, ziniet ko, jā, šeit mēs šeit paņemsim tomēr nevis nulli, bet šeit mēs paņemsim no mūsu body. Tātad šobrīd ir viņi uztaisījuši, tātad nosaukuši nevis vairs velocity, bet lineāru velocity, ja, Y. Nu, respektīvi, ja būs tomēr ieslēgta gravitācija kaut kādā brīdī, un mūsu čuvaks tā kā kritīs kaut kur, tad, lai būtu arī šīta lineāra velocity uzsetapota, nu, tā kā pareizi, ja. Nē, pagaidiet, tā mēs nedrīkstam darīt. Jā, tāpēc, ka tad viņš pareizināsies ar move speed, jā, šitā nedrīkst, jā, mums tomēr ir tas jātais atsevišķā ciklā, step Y ir vienāds ar lineāru šo te velocity, jā, jo citādi mēs, ja mēs ieliksim šeit, tad mums move speed sareizinās mūsu Y asi, un tas būs slikti. Nu, un tad visbeidzot mēs vienkārši tagad body uzliekam šo te lineāru velocity step. Tālūk, ja, patiesībā mēs te varētu bišķi mazāk kā būtu, ja šito izņemtu šādi, un tādā gadījumā šādi un šādi, ja? Jā, visdrīzākais mēs varam šādi izdarīt, nebūs kļūda. Tā mēs nevaram darīt, jā, mēs varam tikai šādi izdarīt. Ļoti interesanti, jā, viņiem ir, jo, ja pieņemsim, mēs arī uzrakstam sākumā, šādi step. Man liekas, arī tā nedrīkstēs rakstīt, ja? Jā, kā redzams, tā nevar rakstīt, ja? Jā, tātad vispirms ir jāprieķina kvartenions, un tikai tad mēs pareizinam. Droši vien tur ir kaut kāda liela loģika, man baigi negribas viņā iedziļināties, bet nu, tātad šis te mums ir move. Nu, move droši vien mēs izpildīsim fixed update, jā, ciklā, tātad fixed update. Te gan jāsaka arī, ka šobrīd viņi tur kaut ko tur ir samainījuši, un principā var arī izpildīt update ciklā, bet nu, tomēr, jā, tātad move. Nākamais, kas mums ir nepieciešams, jā, tātad ir nepieciešamā rotācija. Rotācija tātad ar joysticku, ja, tātad uztaisīsim uzreiz arī mainīgo public static boolean can rotate, viņš pat uzminēja manas domas, un uztaisīsim funkciju, šeit vajadzēs divas funkcijas, ja, void tātad rotate, pagaidām vienu,
Jā, tā tad. Un atkal, ja if not can rotate, then return. Ja? Tā tad nākamais mēs nolasam labās rokas horizontālo, tikai horizontālo šo te asi, ja, float. Tā būs rotate ir XR hand labās rokas joysticks un tikai horizontālo asi, ja. Tātad tikai horizontālo asi. Tā, rotate. Tātad pārbaudīsim, vai tātad šī te vērtība mat apps. Jā, tikai te mēs vienkārši ieliekam kaut kādu mazu vērtību. Respektīvi, tā ideja ir tāda, ka joystickam var būt kaut kāda paliekoša vērtība, ja tāpēc, lai tur tas nenotiktu, mēs vienkārši izējam ārā no šīs te funkcijas, ja, tātad, lai mēs tur tā lēnām nerotētu sev apkārt, ja, mēs no šeit no sevis mēs no šīs te funkcijas izējam ārā. Un tagad, principā, mums vajag veikt pašu rotēšanu ap savu asi, un rotēšanu ap savu asi es parasti veicu ar kaut kādu nelielu, kā lai to saka, nu, tādu rotācijas laiku, ja, tātad pieņemsim šeit mums, tātad headers ir move, ja, pie move mums tur īsti nekas cits nav, un šeit būs headers rotate. Tā. Tātad te mums būs vajadzēs, ja, cik ilgā laikā mēs veicam rotāciju, ja, tātad float rotate time, ja, tātad rotate time, parasti tas ir kaut kāds 0,05F, ja, tātad tik ātri, ja, varbūt, un te ir jāskatās, ja, citreiz varbūt lēnāk, citreiz varbūt ātrāk, un tā tālāk. Vēl mums ir vajadzīgs, kāpēc viņš man negribēja automātiski, tātad vēl mums ir vajadzīgs tāds float, kas ir rotate del lai. Tas ir respektīvi, cik ilgi mēs nevaram izpildīt rotāciju pēc tam, kad ir izpildījusies rotācija. Ja? Tātad 0,0 šajā gadījumā 0,1, ja? Nu, tātad 0,1 sekundi. Te gan arī jāsaka, varbūt 0,5, 5, 6, nu 5. Labi, atstāsim to šādi, ja, tad pēc tam paskatīsimies. Un visbeidzot man ir vajadzīgs kaut kāds mainīgais, kas pasaka, mēs pašlaik rotējam, ja, lai tātad boolean is rotate, ja, lai neizsauktu vēlreiz šo te funkciju. Ja, principā tāpēc mēs šeit mēs ierakstīsim arī if is rotate, ja, arī ejam ārā no šīs te funkcijas. Nu, un tagad, jā, tagad mēs uzrakstam šo te enumerator funkciju i rotate. Ja, tātad, kurā mēs tad arī veiksim tieši šo te rotāciju. Tātad, pirmkārt, is rotate ir true. Ja, tātad šeit mēs vienkārši izsaucam, ja, tātad start coroutine I rotate, nu, tā apmēram, ja. Tātad, un tad, kad mēs iziesim ārā no šejienas, is rotate ir false. Tā, tagad mēs paņemsim mainīgo float time,
kas ir vienāds ar rotate time. Ja? Tātad mēs šeit tagad izpildīsim šo te rotate time. Ja? Tātad, un kamēr šis te laiks ir lielāks par nulli, ja, tātad mēs izpildām yield return time minus delta time. Ja, tātad šis te cikliņš ja, izpildīsies šajā te rotācijā. Nu, un tas, ko mēs te vienkārši darīsim, ja, ir principā vienkārši rotēsim sev apkārt. Es aizmirsu vēl vienu mainīgo. Tātad man ir vajadzīgs mainīgais float rotate angle. Ir vienāds, nu, parasti ir 15 grādi. Principā dažas spēles izmanto arī 45 grādi. 30, man patīk 15 tāda samērā smūsīga šī te rotācija, bet nu, ok, tur varbūt nav tik arī būtiski. Tātad, transform. Šajā gadījumā es izmantošu rotate around funkciju, ja, tātad, jo es gribu rotēt apkārt kamerai, tātad nevis apkārt man viņš ir uz XR, ja, jo te ir jāsaprot, ka XR šī te viņa var atšķirties no kameras pozīcijas. Ja? Tātad, ja jūs staigājat, tātad šī te kameras pozīcija staigā brīvi. Ja? Tātad, ja jūs ar brillēm staigājat apkārt pa istabu, ja? Tātad jums kamera mainīs pozīciju. XR jums nemainīs. Tāpēc mēs šo te XR rotējam ap kameru, nevis ap sevi. Ja? Tāpēc šeit mēs izpildam šo te rotate around, tātad ņemam kamera te position, ja? Tātad ap kameru, pa vektoru 3 ap, tātad pa šo te Y asi, ja? Tātad, un tas, kas mums būs vajadzīgs, ja? Tātad ir šis te rotate angle raise time delta time. Ja, tad lūk, viņš tātad rotē apkārt šo te šai te kamerai, ja. Nē, tas nebūs pareizi. Ja. Tātad nē, te jā, nu, šitas te sanāks tā, kad mēs tur tajā laikā norotējam pa šiem te leņķiem. Nē. Man ir jāuzzina rotēt šīs te leņķis, ja, tātad tas ir float, tas būs delta angle. Ja, tātad mēs uzzinām vienkārši, cik daudz mums jānorotē viena šī te cikla laikā, ja, tātad delta angle, tātad mēs rotate angle dalīts ar rotate time, bet mums taču vajag vēl arī uzzināt, arī kurā virzienā mēs te rotējam, ja, un tas mums ir vajadzīgs noskaidrot no šī, ja mēs x ir mīnus, tātad mazāks par nulli, tātad mēs rotējam pa labi, nu, vai otrādi, ja, teiksim, un tā, citādi mēs rotējam pa kreisi. Tāpēc mēs šeit nododam float, tas būs noiet delta, ja, float delta, un tādā gadījumā šeit rotate, un šeit mums šīs te ir jāpareizina ar zīmi, ja, tātad, bet neņemsim deltu, bet paņemsim tātad mat sin delta. Ja, tātad nevis tātad vai ar mīnus 1 vai ar 1, ja. Šis te sin nekad neatgriezīs nulli.
ja, icevišķi mūsu gadījumā, ka šī vērtība vienmēr būs kaut kāda, ja, tāpēc šeit mums vienmēr būs vai nu mīnus viens, vai nu plus viens. Ja. Tātad, un šeit mēs tātad rotējam nevis šo te, leņķi, bet gan delta angle. Ja, tātad, lūk, tādā veidā. Nu, un visbeidzot, tagad mēs pagaidām yield return new white for seconds. Šajā gadījumā mums ir rotate delay. Jā, un tātad visbeidzot, jā, tātad izrotate atgriežam normālā stāvoklī. Jā, nu tātad tāda ir šī te rotācijas funkcija. Nu, tagad mēs paņemsim šo te rotāciju, gan mēs izsauksim update funkcijā. Update. Ja. Ja, un tātad šis te mums būs lietiņa. Tātad ar pārvietošanos un rotāciju ap savu asi. Tā, kas mums vēl būtu vajadzīgs? Vēl būtu vajadzīgs, ja to, ko es teicu, ja es gribu, ja tātad uzsetapot šo te body atkarībā no kameras, ja tātad šo te, kāds ir kameras, šobrīd esošais augstums, ja, un body mēs tātad pieliekam šo te starpību starp šo te, ja, tātad vispirms man ir, es nodefinēšu mainīgo, kas man noteiks tātad šis te float body height, ja, tātad es, kā jau es teicu, es parasti izmantoju 1,70 m, kaut kur 1,75 m, ja, nu tā aptuveni. Protams, ka ideāli ir, ja jūs izveidojat settingu un kurā pats lietotājs var šo te body height pats mainīt, ja, un attiecīgi tad viņš varēs pieregulēt šo te augstumu pēc savām vajadzībām. Nu, tas nav nemaz tik grūti. Nu, protams, tādā gadījumā jums šis te body height vajadzīgs tur nu, vai uzrakstīt vienkārši funkciju. Ja. Nākamais mums ir nepieciešams jau transforms. Transforms, kurš tātad šis te būs body, nu lai iet transform, jā, body transform, jā, tātad tas ir pats body, kuru mēs attiecīgi kustināsim, jā, tātad šim te headers ir attiecīgi nosauksim to par body. Tā, vai tur mums vēl kaut kas vajadzīgs? Liekas, ka nē. Uztaisīsim funkciju šobrīd, ja tā tad void set body height. Ja tā. Lai mēs viņu varētu izmantot. Kā jau es teicu, jā, ja jūs iztaisat, pieņemsim kaut kādu setting, tad jūs varat uztaisīt set body height, padot kaut kādu vērtību, ja, protams, publiski un tā tālāk. Tā, vispirms man ir, kas man ir vajadzīgs, ja, tā tad man ir vajadzīgs, man ir vajadzīgs nolasīt kameras, droši vien kameras pozīciju. Jā, bet te ir tā, ka principā man ir diezgan sarežģīta struktūra, ja, tā tad man te ir body, kamera, main kamera un tā tālāk, ja. Man būtu nepieciešams main kameras lokālo pozīciju, bet attiecībā nevis pret kameru, jo ja es lasīšu pa tiešo main kameras pozīciju, tad man viņš nolasīs attiecīgi šo te pozīciju pret kameru. Man vajag šo te main kameru pret XR, lai mēs būtu vienā līmenī ar body. Ja, kā tad mēs to izdaram? Te izdaram diezgan vienkārši. Ja, tātad nolasam tātad vektoru
3, vektor 3. Tas būs kam ir vienāds transform. Un šeit ir tāda funkcija inverse transform point. Ja, tātad šis te, un viņš mums pat arī piedāvā, ja, tātad šo te kameras pozīcija. Ja, tas nozīmē to, ka tā kā šis skripts atrodas uz XR, tādā gadījumā mums nolasīs šo te lokālo pozīciju attiecībā pret šo te body. Ja. Un tagad mēs varam diezgan vienkārši izmantot, pieņemsim tātad vektor 3 body. Body mums ir mainīgais, labi, poz ir vienāds ar tātad šis te body transform. Šajā gadījumā lasam local position, ja, tagad. Un tagad šīs te abas divas pozīcijas būs tā kā no viena parenta ar local pozīciju no viena parenta, ja. Un tas, kas ir vajadzīgs, nu, tad visbeidzot mēs aprēķinām poz X. Pozīciju vajag, ja, kur ir vienkārši mums esošais H, body H ir vien mīnus kam Y, ja. Tātad šī te kameras pozīcija atņemam no šī, un tagad mēs vienkārši šo te piešķiram kā lokālu pozīciju atpakaļ, ja. Tātad body transform local position ir vienāds ar poz. Ja? Lūk, apmēram tā. Nu, un, protams, mums tagad kaut kur ir jāizsauc šīta funkcija. Principā, nu, te ir tā, ka it kā loģiski būtu startā, bet startā var gadīties vēl nav noinicializēta šīta funkcija. Ja? Tāpēc mēs izdarīsim tā, ka uzrakstīsim jaunu funkciju, ja? Šeit void on XR start, ja? Tas ir respektīvi mēs šo te funkciju tagad mums vajadzētu viņu izveidot kā, nevis izveidot, bet piešķirt kā eventu XR menedžerim, ja? To mēs izdarīsim on enable eventā, varētu arī jāveik, bet nu, man liekas on enable labāk būs, ja? Tātad, un šeit XR menedžers on XR started būs vienāds on XR start. Principā, lai būtu vienādi, es arī šo nosaukšu par started. Ja. Šeit tas, ko es izdarīšu, ja, tātad XR manager on XR started, noņemšu šo te, tā kā viņš būs startēts. Kaut gan ziniet, nē. Ja nu pēkši mēs tur kaut kādā veidā atslēdzamies, lai viņš izpildās vienmēr tad, kad šīs te izpildīs. Viņš gan neizpildīsies. Nu, labi. Ok, un tagad vienkārši tad, kad ir šīs te XR startēts, ja, kamera mums ir nodefinēta, tad mēs varam izpildīt šo te set hedge. Ja mēs izpildīsim viņu startā vai nedodies vēl aveikā, ja, tādā gadījumā šeit kameras pozīcija vēl nebūs pareiza, ja, un tad kameras pozīcija tiks nolasīta kaut kāda randomiski, visdrīzākais nulle, un tādā gadījumā, ja, tad arī attiecīgi šīs te pozīcijas netiks piešķirtas. Tālūk, patiesībā tas ir viss, viss ir, kas ir nepieciešams priekš XR vadības, ja. Tātad šobrīd es vienkārši pieslēgšu brilles un pārbaudīšu, vai man tas viss strādā. Visas vērtības, tātad te vēl vajadzīgs mums ir body transforms nodefinēt. Ziniet, kas ir vajadzīgs? Mums vajadzīgs rokām nodefinēt šos te bindingus. Jā, tātad rokām mēs nenodefinējām bindingus līdz galam. Tātad joystick actions mums ir vektor 2. Jā, jauns bindings. Joystick action, tātad XR kontrolieris left optional
tiku. Cerams. Likās, ka viņš savādāk sazās, bet pieņemsim. Tātad trigger action. Šeit es nezinu, kāds man īsti jābūt viņam tips. Tā XR left hand optional. Tātad trigger preset, jā. Trigger preset. Un grip action, tātad beamings. XR controller, left hand. Grip. Kur ir? Grip preset. Tālūk, ja? Tātad šeit ir šīs. Tātad, un tas pats mēs nodefinējam. Es gribu pārbaudīt bez šīs te. Vai mēs šeit to tā XR controller. Tātad right hand. Task. Jā. Nu, izskatās, ka nekā cita nav, ka tas ir thumbstick. Ka tas ir... Agrāk viņš man ir saucās joystick. Nu, labi, pieņemsim. Tātad, trigger action at bindings. XR controller, right hand, trigger preset, un arī joystick action, trigger action, grip action, jā, bišķi apjūk. Tā, XR controller, right hand, grip preset, tā. Tā, lūk, ja, bišķiņ, tā izdarīsim tā. Šo te pa x novīdīsim 0.1, šo te pa x, ne, šo te tā left, te minus, ja, un attiecīgi hand right, būs 0.1. Tā, jā, un ielikšu katram gadījumam vienkārši tā izdarīsim tā, ka es to body pacelšu augstāk. Vienalga šeit ierakstīšu 1,70 m, jā, tātad tie teoretiski to body mums nomainīs, ja mums nebūs nekādas kļūdas, jā. Zem rokas es vienkārši palikšu kubu šobrīd, vienkārši pliku kubu, protams, netik lielu, izņemšu arī ārā box kolēderi, protams, kubu 0,1, attiecīgi, ja, kaut kā šādi, ja, 10 cm, nu, nav man plaukst 10 cm, nu, kaut kā šādi, ja, un attiecīgi arī otrs kups, jā, man te bišķiņ tāda vienveidība uztaisīsim materiālus, tātad materiāls ground būs šis, un viņam nomainīsim kaut kādu šādu lietu, ja, un create material hand, un tātad hand, tātad hand man būs kaut kāds, es nezinu, ķipādas krāsa. Tā, noduplicēšu šo te kubu, atstāšu pozīcijas tātad pa nulēm, ja, un apmēram tā, te man vajadzēs viņu parotēt, man šķiet pa 45 grādi, es tā, 30 šobrīd noratēšu, nu un tātad pārbaudu, tā, Oculus Mirror. Vai man
Vai man OBS raksta? Jā, nu... Tātad... Šis mums ir palaidies un skatīsimies, kas tur notiek. Ā, es neesmu nodefinējis kind. Jā, tātad šis ir right hand un šis ir left hand. Jā, tātad, ok. Tātad body... Ā, man šķiet, kad, jā, šeit ir, šeit nedrīkst likt nekāda vērtība, šeit jābūt pa nulēm, citādi viņam lokālā pozīcija, šitien te ir kaut kāda vērtība, tad lokālā pozīcija attiecīgi šeit nobīdās. Man tā šķiet, ka tas tā ir, bet es gribēju izdarīt vēl vienu lietu, tātad šo te near position mēs nomainam uz minimālo. Un attiecīgi šobrīd mēģinām tagad pārbaudīt. Tā. Tagad ir normāla augstumā. Attiecīgi mēs staigājam un rotējam. Jā. Šobrīd lieliski, tas viss lieliski strādā. Tā kā mēs neizmantojam gravitāciju, tad mēs te īsti neko nevaram. Tagad mēģināsim šo te visu dabūt neitīvā modē. Te ir nepieciešams sagatavot kaut kādas dažas lietiņas. Pirmkārt mums nav vajadzīgs mirors. Otrkārt iziesim ārā no airlinka. Tagad es esmu šinī te native modē, lai es tiktu pie tam Oculus.com casting. Ok. Oculus.com casting. Jā, nekur man te ir saglabātā adrese. Un tātad tūlītās vajadzētu parādīties bildītei no. Rekur ir bildīte. Tā. OBS šito raksta. Jā, raksta. Tātad, ja te vajadzēs pilnekrāns, tad būs šāds. Tātad šis man ir neitīvs. Šis te. Starp citu, jā. Šo arī varbūt ne visi zina, jā. Tātad, kā var kāstot neitīvo bildi, jā. Tātad, pirmkārt, jā, ir šī te adrese, Oculus.com casting. Protams, ka jums jābūt ir Facebook akontam, diemžēl citādi tas nedarbojās. Un, attiecīgi, šeit brillēs, jā. Man jau viņš ir ieslēgts, tas castings, ja? Bet lūk, šeit ir tātad podziņa kamera, ja? Un šeit ir casting, attiecīgi, tā kā man jau kastojās, es negribu apstādināt, bet šeit jums parādīsies tātad uz kurien, ja? Jūs varat kastot gan uz mobilo device, gan uz PC, uz šo te adresi, ja? Tad šo dar atcerēties un ievērot. Un tagad tas, kas mums būtu nepieciešams, patiesībā ļoti, ļoti maz. Mums vajadzētu vēl viena lieta, jā, pareizi. Tā kā kāstošana tas ir ok, bet lai varētu pieslēgties mums pats Oculus, ja, es tagad jūs tā, protams, neredzat, bet es pieslēdzu vadu. Ja iepriekš es vienkārši lietoju, pateica par USB, es tagad pieslēdzu vadu un... Tagad man ir pieslēgts USB vads,
Un tas, kas ir pie buļļu profila, man ir jāpārslēdzās uz šo te profilu Android. Kaut kā, ja tā tad scene list ir šeit, add opened scenes, jā, ok. Viņš vēl kompilē, ok. Default service. Un redziet, ja tā kad es esmu pievienojis vārdu, ja te noteikti vajadzīgs USB vads, Oculus Quest 3 device, ja mēs varam tā tad šobrīd šīs te buildu veidot tieši palaist tieši uz šo te Oculus Quest 3, ja. Principā nospiežam šo te build and run, es uztaisīšu jaunu mapīti build APK. Tātad te man būs buildi, attiecīgi saglabāt. APK jānosauc. Principā submarīn, jā, submarīn, ne. Jā, tātad un buildojam, jā, tātad, kas mums te notiek, jā. Jā, kopējam, jā, aplikāciju. Nu, sakrastojam pirkstus. Jā. Jā. Es uzlikšu šeit tātad pa visu ekrānu. Nu, tur tāpatās maziņš ir. Starp citu, viņiem te ir interesanta tāda feature. Windows crop. Bet. Jā, nu, varbūt. Jā. Viņš man liekas te stipri zemāk to taisa, jā, tāpēc es šito atstāšu šādi, jā, te redzams ir tik augstu, jā, šeit, jā, šeit redzēt, jā, nogriež nost to apakšējo daļu, bet, nu, tā tad, ok, rekur mūsu rokas, jā, rokas ir bišķiņ ne tā kā vajag, bet, nu, labi, tas tā, un, jā, mēs lūk staigājam, principā tas ir arī viss, kas mums bija vajadzīgs, jā, šim te tutoriālim, es tagad, tātad vienkārši šeit nospiežam quit vēr submarīn, jā, tātad un šis te submarīn mums būs, tātad es vienkārši atvienoju vadu, jā, lai neizskatās, ka būtu šmaukšanās, ka es laižam to, šī te aplikācija, jā, man liekas jābūt te pie librārī, unknown sources, ja. Tātad, re, kur ir mums VR submarīna, vienkārši varam no šeienas palaist, jā, lūk, mums ir, šī te mazā scēniņa, ko mēs te uztaisījām. Nu ko, tas arī ir vispriekš šī te tutoriāla. Tagad uztaisīsim pašu spēli. Es šobrīd, tā, šito, nu labi, lai viņš te kāsto. Tātad, šobrīd es pārslēgšu atpakaļ uz Windows profilu. Vienkāršāk ir to darīt. Pēc tam pašās beigās, ja, atkal sabildosim to projektu uz šo te neitīvo modi. Nu ko, tātad submarīna. Submarīna, kas tam mums ir? Kā jau es teicu, es gribu uztaisīt, ja tātad kaut ko līdzīgu tātad šim te. Varbūt ne, bet ideja ir, jā, tātad šis te, tātad ideja ir. Jā, ideja ir tāda, tātad mums būs kaut kāda zemūdene, kurā mēs sēžam, mums būs periskops, un pa to periskopu mums vajadzēs, nu, skatīties iekšā un tā kā šaut kuģus, jā, nu, sākšu ar tātad
ar ko tas sākt. Sāksim ar pašu, tātad nevis periskopu, bet pašu tātad, nu, jūru. Izdarīšu tā, ka es šo te kvadu noduplicēšu. Un tad jāizdomā, kā labāk. Droši vien es viņu palaidīšu zem mūsu zemūdens, ja, un uztaisīšu viņu krietni lielāku, ja, tātad 200, ja. Tā man būs jūra. Šobrīd es vienkārši uztaisīšu materiālu water. Piešķiršu šo šim. Šobrīd es neko vēl netaisīšu grafiski, ja, tātad ūdens man būs, jā, kaut kur kaut kāds šāds. Principā šis būs si. Ja. Tālāk. Mums būs vajadzīgs pats kuģītis. Pats kuģītis šobrīd iztaisīsim šeit vienkārši empty objektu, tas mums būs šitas būs water, ja? Un šis te būs apakšā. Tā, ne šitā, šitas būs tātad viens, ja? Un šitas ir 200, jā. Tātad mums būs, šobrīd es uztaisīšu atkal tikai kaut kādu kubu. Kubu, jā, neziniet, ko tā pagriezīsim, tātad to sejā, lai mums ir skats, tātad šeit ir nulle. Šis te virziens, tātad tā. Šitas virziens būs, ja, tātad šis ir Z virziens, tālums, un šis būs X, ja, tātad pa X asi mums kustēsies, ja, šis te mūsu kuģis, ja, tātad, un pats kuģis, 3D object, cube, kuģis, ja, tātad viņš būs šeit, nu, tā, Y, cik nu viņš tur būs liels. Tā, platumā es viņu negribu vispār nekādu. Principā pēc tam uztaisīsim, paņemsim kaut kādu kuģi siluetiņu. Tātad šobrīd materiāli mums vajadzīgs, un tas ir šip. Ja, tātad šip, un tātad šis arī būs šip. Tikai izdarīsim atkal. Tātad šis būs šip. Parents, tas ir, lai ir kārtība. Šis pa vienam. Pozīciju pagaidām nemainam. Šip. Tātad šis, ne, šeit pozīcija nulle. Un šis ir, būs meš. Ja. Tātad lūk šādi. Un tagad, man liekas, ka viņš būs par augstu. Paņemsim bišķi tā. Tā, un materiāls būs šobrīd vienkārši kaut kāds ļoti tumšs. Melns. Jā, melns. Ideāli. Ideāli, jā. Tātad, tā, šitas mešs mums traucē ar ēnu, tāpēc izslēgsim viņam ēnas. Šitam materiālam mums arī nevajag ēnas. Tā, un ūdenim arī mēs netaisīsim ēnas. Tā, tātad šeit būs nulle, nu, teiksim, cik 40, 50, jā. 50 un cik mēs līdz 100, jā, varam palaist 100. 100 ir pati mala, jā. Tad šito mēs palielināsim līdz 300, jā. 250. Jā, šitā būs labi. Jā, nu tā ir šobrīd mūsu virtuālās realitātes kamera, bet
Tā tad šis te šip, nu, sākumā mēs atstāsim viņu 50, ja? Tā tad mums šeit ir centrs, ja, kurš mums būs jāparāda kaut kādā veidā periskopā. Lai parādītu šo te visu, tā tad periskopā mums ir nepieciešama kamera. Uztaisīsim kameru. Kamera. Tā tad kamera. Tā, uztaisīsim šeit augšā, pozīcijas pa nulēm, tas, kas mums ir jāizdara, mums ir jāizmet audio listeners, jo, nu, kas ir audio listeners, tā, un šī kamera mums renderēsies, tagad, ja mēs principā palaist virtuālo realitāti, ja mums būtu vispār kļūda, tātad, jo viņš renderētu kaut kā tur randomā, kuru tur kamera mēs tur gribam, jā. Šeit mums nav tik svarīgi, šeit mēs varam uzlikt kaut kādu, jā, render attālumu 500, lai viņš nefilmē, tur baig tālu, varbūt pat 300, jā, nu lūk tā, tā, un jā, mēs redzam šī te kamera, tā tad filmē šo te netiņu, tā, un tagad pacelsim viņu tā tad uz augšu. Lai mums būtu nu, aptuveni šitā tas kuģītis, ja? Tad tur būs jūra, mēs pēc tam nokrāsosim šo te skybox arī, lai tur apakšā ir zils, ja? Un tā tālāk. Tātad septiņas negrib tik augst. Pieci būs labi, jā, tad līdz ar to te būs tāds labāk. Nu, un tur tas kuģītis tur staigās. Bet, lai mēs varētu šo te filmēt, ja mums ir nepieciešams tā saucamais, kā viņš saucās, teksture, to tad rendering, render text, texture, jā, tātad šis būs SEA render, jā, SEA render, jā, tātad šajā, tekstūrā mums tiks parādīta kamera. Tas, ko mēs pamainīsim, ir uzliksim šo 1024, būs labāka kvalitāte. Es te nezinu, kuri formāti ir labākie, kur sliktākie, es parasti defaultos izmantoju. Ja? Tātad šeit clamp filter mode. Nu, labi, lai iet bilinjāri. Jā, tad apmēram tā. Un tagad mēs šo te render texture varam piešķirt. Jā, redziet, kur šeit kur ir output texture, mēs varam piešķirt šeit. Ja. Tagad notiks renderēšana uz šo te tekstūru. Redziet, jau mēs redzam, ka tagad mums jau šī te tekstūriņa šeit augšējā stūrī parādās kaut kādu tekstūru. Tātad mums ir jāuztais, ir materiāls. Tas būs SEA kamera. Un uz šo te kameru, tātad te mēs ievelkam šo te basic map, šo te render texture. Ja, tātad te mēs redzam, ja, redziet, uzvilks uz šo te materiālu. Tā, kāpēc mēs to daram? Tāpēc, ka principā, lai mēs uztaisītu kaut kādu periskopu, ja, mums ir nepieciešams kaut kāds, tā, iztaisīsim tā, ka mums būs šeit game object, 3D object, quads. Šeit, jā, un uz šo te kvadu mēs tātad taisīsim projekcijas SEA kamera. Lūk, mums ir tātad šī te kamera projecējās uz šo te tekstūru. Ļoti interesanti, vai castings arī iet uz airlinku. Tas to es neesmu pārbaudījis. Tātad castings. Jā, ļoti labi. Bet šajā gadījumā es izmantošu tomēr Oculus Mirror, tomēr bišķi labā kvalitāte, jā. Tā, stūrī
un tad, kad vajadzēs, tad es vienkārši ieslēgšu šo te mirori. Ja? Tā tad, ko es gribēju? Es gribēju pārbaudīt, ja? Vai tas man viss strādā. Es tagad gribēju pārliecināties, vai es esmu atslēdzis. Jā, Windows visi kārtībā un laižam, ja? Ieslēdzam mironu. Tā, nu jā, nu mēs redzam, jā, ka šeit tā kamera tiek filmēta, kas tur ir kaut kāda ēna, bet, nu, labi, to mēs pārbaudīsim. Bet, nu, principā tā ideja ir tāda, ir skaidra, jā, tā tad šeit mēs filmējam kameru, tā. Tātad mēs esam uztaisījuši šo te lietiņu, ja? Tātad mums tagad ir vajadzīgs uztaisīt droši vien periskops. Šeit nosauksim šo par kamera. Šeit mēs uztaisīsim submarīne. Šis te kvats nepaliek apakšā. Nē, nepareizi. Tātad šitas būs 0. Šitas būs 1. Ja? Tātad kvats ir floor. Floor. Šis ir nepareizi. Kamera nav pareizi, bet... nu labi, lai pavienam paliek kamera. Tā. Un, tas, kas mums būtu nepieciešams tagad, patiesībā, tā, mēs varam te to ēnu noķert. Tas ir šis kvats noteikti. Ja? Tad pirmkārt izmetam ārā šito, otrkārt ēnu. Jo, nu, protams, šitā ēna mums tur nevajag. Tātad, šis mums būs tātad... kuģītis. Ja? Tas ir nevis kuģītis, kamera. Tagad tas, ko mums vajag, mums vajadzētu uztaisīt kuģa sistēmu. Ja? Tātad mēs pārvietosim kuģi nu, no vienas puses uz otru pusi, no otras puses uz vienu pusi. Nu, kaut kā tā. Šīp, ja? Ok, tātad mums nepieciešams, protams, skripts, uztaisīsim, nu, tepat uztaisīsim no behavior, tas būs ship, ja? Sagaidām sakompilēsies, uzliekam ship, tas, ko man vajadzētu konstatēt, ir tātad... kad mēs izlienam no kameras, pirmkārt es gribēju tātad kameru, šitā sēja kamera, nu, F, šitā kamera, tā, uztaisam šito kaut kādu standesim, jā, tā būs labāk, jā. Varbūt horizontāli. Atstājam 80, ja? Kaut kā tā, ja mēs viņu... Ne, nekad nevajag kvadrātiski atstāt. Jā, nu un tagad skatāmies, kad mums kuģis izlīdīs ārā no ekrāna. Tātad, mums te viņš ir aiz ekrāna, kaut kur šeit, ja? Tātad 46, visdrīzākais 50, ja? Un, ja mēs liekam mīnus 50, ja? Tātad viņš neparādās mūsu kamerā, ja? Jā. Tātad viņš kustēsies no mīnus 50 līdz plus 50, ja? Vispirms tātad mums vajag, es šito pagaidām izdzēsīšu, vispirms mums vajadzīgs ir tātad nodefinēt šīs te robežas, ja? Tātad robežas mēs definējam ar vektoru 2, borders, ja? Šobrīd ņem vektoru, mīnus 50 un 50, ja? Protams, mums būs vajadzīgs tīri teorētiski, viņam vajadzētu kustēties.
Ja mēs atstājam tā, kur mums te kuģis ir redzams, jā. Tātad skatāmies, jā, kas tur notiek. Nu, tur virtuālā realitāte šobrīd nav tik būtiski. Jā, nu, kuģis kustās, ok. Tad mums te jāsasniedz plus 50. Te ir mums redzams, jā, redziet, viņš tur iet. Tātad sagaidām plus 50. Ok, jā, viņš tagad izvēlējās jaunu kustību šajieni. Diez būs kāda kustība. Nu, speed pagaidām varam uzlikt 10, varbūt pat 20. Ātrumu 40. Kāpēc viņš tā? Interesanti. Kaut kur man ir kļūda. Jā. Jocīgais cilvēciņš. Taču vajag piešķirt local position atpakaļ. Tas, kad es te piešķiru posu, neko nemainu. Tā, un atkal līdzies ātrumu pamainīt. Tā, tad 40. Ok. Un atkal pingpongs. Otras puses. Tā ļoti interesanti, ka viņš šitā pingpongo. Bet, nu, prašiem viņam tas algoritms kaut kā tā nostrādā. Jā, atkal nostrādā. Jā, tas ir. Nu, strādā vienmēr cikot, jā. Tātad, šis mums princips strādā. Tas, kas mums būtu nepieciešams tagad, ir nepieciešama pati torpēda. Ja? Torpēda, kas mums šaus ārā. Ja? Protams, ka šeit mums būtu nepieciešams uzrakstīt ļoti ātri pool menedžerīti. Ja? To es likšu šeit. 3D, tātad create empty, tas būs pool. Vienkārši pool. Tātad viņš arī no šajienas šaus ārā, ja? Un attiecīgi šeit mums jāuzraksta pats pool. Jā, tātad create script pool. Tā. Līdz sakompilēsies ātri. Un, jā, tā, tas, kas mums ir nepieciešams pool, tad tā, vispirms man ir nepieciešams serialized field. String game object, ja? Un tas būs pool. Kāpēc serialized? Nē, man serialized. Pool ir vienāds ar new dictionary šādi. Un to mēs taisam read only. Tātad pool, bet ziniet kā es taisīšu to statisku statiku. Nākamais man ir nepieciešams arī statisks list of game object. Tas būs, šitas nebūs pool, šitas būs prefabs. Prefabs, ja. Un šīs būs pool.
tālūk, arī Rīdonī, protams, taupīsim atmiņu. Tātad, un tas, kas man būtu nepieciešama, vajadzīga, tātad, aveik, sākumā, un iziesim cauri visiem, kā lai to saks, čildreniem, lai ielasītu mums prefabos nosaukums, ja, tātad, for, int, tikai te nav pool count, bet transform child count. Ja. Te it kā varētu, nu, lasīt get children in children, ne get component in children, bet tur var gadīties, tad viņš, ja tur ir, pieņemsim, tāda trīveida, kokveida struktūra, tad attiecīgi viņš var salasīt bišķi vairāk nekā vajag, tāpēc mēs šeit nolasam tikai šos te childus, ja, tātad game object ga ir vienāds transform get child game object, ja. Un tagad prefabā mēs ielasam add ga name ga. Nu, apmēram šādi. Principā mums vajadzētu arī viņu nohaidot, ja nu viņš mums paliek brīvs, ja tātad set active, ne, false bija pareizi. Tā, false. Tā, mēs esam nolasījuši tagad šo te sarakstu, un tagad mums vajadzīga procedūra, kas atgriež. Tātad public static game object get pool, ja, tātad un string name, ja, tieši tā, paldies par palīdzību, tātad, un tas, kas mums tagad būtu vajadzīgs, mums jāiet cauri, tagad gan izmantosim for each game object in pool, if ga, tikai šajā gadījumā nav names, then continue. Tā, ja, tātad, if go active in hierarchy, tātad viņš ir šobrīd arī aktīvs, arī mēs to neaiztiekam, ja. Tātad, un tātad, ja mēs esam tagad viņu dabūjuši, tad mēs ieliekam go set active true un atgriežam pieprasītājiem. Ja mums tagad nav šis te objekts, ja, tātad mums ir game object ga ir vienāds šeit prefabs name, ja, pareizi, ja, prefabs name, ja, pilnīgi pareizi. Nodosim viņam kā pareizi transform mūsu pašu. Tad mēs nevaram nodot transformu. Gribētos, vai ne? Izdarīsim tā. Static transform parent. Un šeit mēs nodarīsim parent ir transform. Un tādā gadījumā šeit mēs varam izmantot šo te menu parent, ja? Parent. Tā. Ga mēs uzsatavot. Ga svarīgs moments. Ga name ir vienāds ar name. Return ga un ga set active true. Man dažreiz pārsteidz tā priekšā teikšanas tas
kāpēc viņš izdomā kaut kādas tur sarežģītas lietas? Vienkārši man trūvēja. Ok, tātad pūlu mēs piešķirsim tagad pūlu. Ok, tātad un šeit mēs uztaisīsim empty šobrīd. Empty, kā mums saucās, torpedo? Torpedo. Cerams, ka pareizi rakstās, ja? Tā, un torpedo. Jā, zem viņu uztaisīsim 3D objekts šobrīd kapsulu. Bez kapsules Unity projekts nav projekts, tā, kapsulu bišķi garāku, un šobrīd mums kolēti ir visi vajadzīgi. Jā, un materiālu, protams, jāuztaisa create material, torpedo. Materiālu. Jā, torpedo materiāls mums vajadzīgs būs gaišs. Viņš ir un šeit bišķi uztaisīsim gaišāk. Jā. Tāpēc ka tā, ja mēs tagad nolaižam šo torpedo zem ūdens, ja, un izdarīsim tā, ka water mums ir nevis opacu, bet transparents. Lūk šādi. Tādā gadījumā, ja mums torpēda būs bišķi apgaismota un tā bišķi lielāku, apgaismojumu, ja šādi, ja. Nu, kaut kā tā, ceru, ka tā tad viņš būs nulle, bet ziniet, ko man vajag? Man vajag, tā kā ar to periskopu mēs grozīsim, nu, gan kameru, gan arī to pivot punktu, kurā mēs izšausim torpēdu, tāpēc šeit mēs uztaisīsim empty game object, tas būs, man liekas, arī iet pivot. Jā, tātad 0, 0, 0. Un šeit mēs uztaisīsim empty, būs torpedo point. Jā, tātad tas nozīmē to, ka ja mēs rotējam šo te pivot, jā, ko mēs darīsim ar periskopu, jā, un attiecīgi ja, tādā veidā mēs rotēsim arī šo te torpedo point, no kura tiks šauti šis te. Tā, šobrīd atstājam visu pa nuliem. Nē, ziniet kā, pivot mēs šeit arī uztaisam pa nuliem, lai nav tā tad, un torpedo point ir nulle. Citādi, jā, mums būs problēma. Tā, torpedo mums ir jānodisablo, nu, kaut gan mēs tagad tur uztaisījām, bet nu vienalga. Tā, un principā šobrīd es vienkārši uztaisīšu pašu šaušanu ar trigeri, vienkārši, ka trigger down, jā, un mēs izšaujam. Tā, submarīne, kur mēs to varētu darīt? Iztaisīsim vienkārši skriptu, create skripts submarīne. Šeit mums notiks arī visa submarīna vadība, ja? Tā, cik mums ir vairāk kā 2 stundas, būs labi. Tā, submarīna. Tad tas, kas mums vajadzētu konstatēt, ka mēs šaujam. Taisīsim update ciklu šobrīd, ja, droši vien, ka to mēs pamainīsim tāpatās, ja, bet tā, if XR hand left
Trigger DAO, ja, vai arī XOR hand right trigger down, ja, tādā gadījumā mēs uztaisīsim procedūru void shot, ja, shot, tā, un šeit vienkārši viņu arī izsauksim shot. Bet ziniet, principā negluži, mums vajadzēs float shot delay, ja, tā tad ir nulle, ja, tā tad, un se, tā, izdarīsim tā, šis būs, šis nepatīk man rastīt, tā tad šis būs float shot. Delay ir vienāds, nu, pieņemsim reizi sekundē, ja? Tātad shot, tātad te izdarīsim tā, if shot delay lielāks par nuli, then, bet nevis šitā, šita shot delay minus vienāds time delta time return, ja? Tātad šeit mēs vienkārši, ja, nu, gadījumā mēs esam šobrīd aizturējuši šāvienu, vienkārši atņemam un aizējam prom. Un pie shot pirmais, ko mēs izdarām shot delay, ir vienāds ar shot delay, paldies. Un tagad mums ir jāizdara šāviens no pūla. Mēs paņemam get pool object pedo, ja? Tātad tas būs game object šobrīd. Torpedo ir tā, torpedo, un attiecīgi, tagad man vajadzētu, jā, vēl vienu tātad šo te mainīgo, tātad šo te transform, torpedo point, ja, tātad pint point, kaut kas nepareiz, torpedo point, ja, vispareiz, tātad te mēs iegūstam šo te torpedo, tātad torpedo transform set position set, tikai nevis lokāli, set position on rotation, tātad torpedo point position comats torpedo point rotation, ja? Tātad viņš tiks izšauts. Un attiecīgi šobrīd mums patiesībā jātais arī jauns skripts priekš torpēdes, ja, tātad, jo, nu, mums viņu vajag arī vadīt, neiešu tiešu vadīt no tā paša skripta, ja, tātad, mano behavior, torpedo, ja, ok, kompilējam. Uzliekam šeit, un torpedo skriptā mums principā ir šis. Tātad pirmkārt taisīsim publisku float speed ir vienāds ar 20, ja, kaut kādu, man šķiet, ka 20 būs labi, bet, nu, to ātrumu mēs varēsim pamainīt. Es gribu publisku, tāpēc, ka, ja nu pēkšņi izdomāšu, ka viņu vajag vadīt no skripta, tad arī mēs viņu tur daram, ja, tātad. Un šobrīd vienkārši es viņu taisu, tātad, transform, translate, transform forward raise speed, ja, raise time delta time, ja, to arī vajag, tā, citādi mums ātrums būs mežonīgs, ja, ko viņš te piedāvā,
reorder. Nu, labi, tas nebūtu tā. Jā, ok. Tātad šeit ir tā, bet man vajadzētu šeit kustību izdarīt. Tātad if transform position z ir lielāks par. Tātad mēs no norunājām 100, tātad šeit 150 uztaisīsim, ja? 150, tādā gadījumā mēs game object set active false. Tātad, ja mēs esam tālāk par 150, mums vēl jāuzraksta būs, protams, attiecīgi saskarsmē ar kuģi. Tikai jāizdomā, kur to labāk rakstīt, ja? Jā, un te ir jautājums, ir jā, mums vajadzēs kaut kur rigid body uzlikt vai no torpēdai vai no kuģim, lai varētu reģistrēt sadursmi, kur mēs to varētu darīt, liksim kuģim, tātad rigid body, masa 20, neizmantosim gravitāciju, vispār visu nohaidosim, jā, tāpēc, ka mēs visu vadām no skripta. Un, jā, mums vajadzīgs rigid body tikai, lai varētu reģistrēt viņu, viņam tāda sadursme, jā, tātad ar šo te mešu. Tā, un mūsu pašai torpēdai, jā, ir šis te kapsule. Šis te. Un ziniet, kā uztaisīsim tagu, jā, lai varētu vieglāk operēt torpēdo, jā, un piešķirsim šo te tagu mūsu kapsulē. Tā, un tagad tas, ko mēs varētu izdarīt, tas ir kuģī, kur mums ir ship, jā, tātad uztaisam on collision enter, ja, tātad if collision compare ne game object compare tag tor. Ja nav collision, then return. Tā. Pum. Jā. Citādi sunk. Noslīgsim, ne? Tātad, un uzrakstam. Void sunk. Tā, mums vajadzētu arī iztaisīsim vēl vienu boolienu. Sunk un false. Tātad, un update ciklā ieliksim if sunk zem return. Neizpildīsim update. Patiesībā arī kolīziju neizpildīsim return. Jā. Un šeit sankā tātad sank ir true. Tātad mēs viņu nogremdēsim. Kā mēs viņu nogremdēsim? Ziniet, kā uztaisīsim baigi elementāro tādu numerātoru. Nu, kur viņš ir? Numerātors tātad sunk. Mēs paņemsim mūsu kuģa šo te pašu translate, jā, bet tātad x mēs atstājam tas pats un nogrimsim zem minus time delta time, jā, tātad un if transform position y ir mazāks pār, teiksim, no, cik
trīs. Ja. Mēs tā kā apstājamies tā šeit. While true. Tad šeit. Tagad mēs principā šeit varētu pagaidīt kaut kādu laiku. Wait for seconds. Teiksim vienu sekundi, ja, un atgriežam kuģi visas pozīcijas sākumā. Nu, viņš tā kā nogrimst, jā, un tagad mēs viņu, mums vajag principā izpildīt šo vietu. Jā, tā tad noteikt direction, attiecīgi nolasīt pozīcijas. Tā tad vektors 3. Zero. Es domāju, ka tā būs pareizi, ja, tātad pozīks, un mums vajag tagad arī pozi Z noteikti, ja, kurā Z pozīcija. Pareizāk sakot, arī šeit mēs varam to darīt, ja. Tātad šeit mums būs borders, ja. Šeit mēs vēl varam uztaisīt serialize field vektor 2, tas būs depth. Un depth būs no 50 līdz 100, ja mēs tur konstatējām, ja. Tātad šeit poz Z ir random range no depth X līdz depth Y, ja. Tātad un šis te pats arī izpildīsies šeit, ja, tātad. Tā. Un Y pozīcija mums attiecīgi paliek pa nulēm, ja. Tātad direction, pozīcija X mēs attiecīgi nosakam un depth mēs nosakam tur tam līdzīgi. Patiesībā mēs arī spīdu, ja, šeit varētu pamainīt, ja. Random range. Izdarīsim tā, uztaisīsim šeit float speed modifier, nezinu kā pareizi rakstās, ir viens, ja, ir viens, un šeit, kur mums ir speed reiz speed modifier. Un tagad šeit speed modifier mēs piešķiram random range no 1 F, ja, pieliksim F no 1 līdz 1,5 F vai 2, ne, 1,5 F. Tātad tādajādi mēs viņam mainam šo te ātrumu. Tātad arī šeit mēs tātad šo te pašu speed modifieru varam pamainīt, ja? Šeit, ja? Ja. Oho. Tā, visi pareizi. Tātad mums vajag isunk, un šeit mēs pašās beigās iz sunk ir false. Tā, un te mēs, protams, izsaucam start coroutine isunk. Tā, lūk šādi. Es pats muļķis, jā, torpēdu man iziet cauri šeit.
nesaskaroties ar kuģi. Nu, vai nu torpēdi jāpalielina, vai nu kuģis jāpalielina. Jā. Palielināsim kuģi mešu. Tātad šādi un zem ūdens. Uztaisīsim vēl bišķi vairāk. Nu, ka, nu, ka kuģim jau normāli ir zem ūdens korpus. Un tagad skatāmies. Jā. Okay. Torpedo is not defined. Ok. Ah, ties, kā es tā uzrakstīju. Torpedo. Tā. Jā, te izdzisa. Ok. Torpedo. Jā. Tātad, sakarā ar to, ka nepareizi uzrakstīja, tad līdz ar to arī tie nodefinējās kā undefined. Nu, mēģinājums nākamais. Ok, trāpi, jā, tātad kuģis. Ok, tikai kāpēc tas kuģis nenogrima? Mīmas 3, jā. Sorry. Ok. Šeit lokal position un pūlā es uztais jaunu objektu, bet nepievienoju pūlu listam. Art gā. Protams, ka viņš nebūs nekāds. Tur varētu iztikt arī bez tā lista, bet nu, jā. Grimst. Yes. Tā, un kā tas izskatās mums šeit? Šeit F. Torpēdas. O, oh, cik smuka torpēda redzama. Kuģis mums aizbrauca. Mums, jā, jā, mēs te rotējam, super. Perfekti. Nu ko, tagad principā vieglākā daļa visi ir uztaisīta. Vieglākā daļa visi ir uztaisīta, un tad principā mums jāķerās klāt pie sarežģītās daļas. Tātad mums ir jāuztaisa periskops, kuru mēs varam grozīt. Mums ir jāuztaisa mums ir jāuztais, nu pati zemūdeni droši, mums ir jāuztais kaut kāda kuģa siluets, torpēda ir okejiša, varbūt pieliksim kaut kādu partikli, jā, un tātad, jā, šīs lietiņas, kas mums būtu jāizdara, tātad smagākais tātad ir uztaisīt šo te periskopu, to mēs arī tūlītās sāksim darīt.
jāpārbauda, vai es te redzēšu kaut ko tajā. Šoreiz jau virtuālajā realitātē visi kārtībā. Tad nopalaižam mūsu. Burvīgi, tā, kas tas tāds ir? Tas ir noteikti viss tas manējais periskops. Jā. Tā, nu ko, tas, kas mums ir vajadzīgs, varbūt viņi jāpalaiž ir zemāk, nevis varbūt, bet noteikti. Varbūt stipri zemāk, jā, un tas man tos uz augšu. Tātad, lai šīs te būtu man bišķi zem acu līmeņa, nevis. Nu, tagad ir praktiski, ko praktiski acu līmenī, jā, kas ir varbūt bišķi par daudz, jā, brīž prasītos uz leju. Un tad attiecīgi šeit tur tos rotēšanas stūļus, tos kaut kā man laikam būs jāuztaisa, lai viņi tā kā uz šeien sanāk, un tad es viņus varu tā rotēt, jā. Nu, jo tur, ja viņi tik tālu, var jābūt, ka pats dziļāk, tā, es šeit netieku jau garām, jā, tas ir ļoti labi. Galvu gan es varu te iebāst, jā. Tas ir jāsalabo. Uh-huh. Tātad. Jā. Tātad, jā. Bet, nu, princips kā tāds strādā. Šīs te būs tātad handles, kuras man vajadzēs sākt rotēt. Šī te rotēšana ir viena briesmīga padarīšana, ja? Kas man ir vajadzīgs, ja? Vispirms man pašām rokām man ir kaut kādi, tas ir body, šis kolaideris, viņam ir kolaideris, jā, man atpakaļ jāuzliek atkom, box kolaider, un arī šim mēs atgriezīsim atpakaļ box kolaider, jā. Tā, uztaisīsim tagu, arī tagu hand, ja, hand. Un attiecīgi abiem diviem piešķirsim šo te tagu hand. Jāuztais arī lajeris hands, ja, un attiecīgi šiem piešķirsim lajeris hand ar children un arī šīs te lajeris hands ar children. Un kāpēc es to daru? Tāpēc, ka es gribu atslēgt fizikā šiem te lajeriem tagad settings, jā, šādi. Tātad es gribu, lai hands man ne ar ko nekolaidē. Tātad rokas, lai ne ar ko nekolaidē, izņemot, man vajadzēs tagad taisīt
tā saucamos interactions, ja. Tāpēc man vajadzēs principā adlair kaut kādu desmito interaction, ja. Un attiecīgi šeit man vajag atļaut tad project settings, layer matrix, hands ar interaction, jā, tātad šeit ir pārējiem interactions netiks ļauts, jā, tātad interaction kolēdē tikai ar hands un hands kolēdē tikai ar interaction. Tā, un tagad man vajag uzrakstīt attiecīgos interfeisus, ja. Tātad uztaisīsim mapīti interaction. Interaction. Tā, un man vajadzētu uztaisīt skriptu. Es to nosaukšu par interaktor. Parasti ar i tā kā sauc interfeisus. Nu, man viņš daļēji būs interfeis, bet es tomēr izmantošu kā klasi, tāpēc ka es negribu izmantot konkrēti, nu, tāpēc ka bišķiņ interfeis ierobežo, ja, tur gribu uzrakstīt bišķiņ savus kaut kādas lietiņas, ja, tātad, un viena no lietām, ja, tātad, ko es gribu aprakstīt, ir tātad šis te on collision, nē, on, ziniet kā, izmantosim triggers, on, trigger, stay. Principā varētu arī colliders, bet nē, tāpēc ka citādi, ja mums rokas ir collidē ar šo te interaction, šo te moduli, tad mums šo te labāk izmantot kā trigger, lai rokas varētu iet cauri tātad. Un on trigger stay, tas, kas man interesē, ir vai šīta collider, tātad other game object compare tag ir, kāpēc viņš tā dara, ir hand, tātad if not then return, ja. Tātad tas nav. Tagad mēs no tā hand, ja, šeit ir other, bet nevis get component, bet get component in parent, jo colliders mums ir iekšā, bet kaut kur augšā mums ir jābūt hand, ja, tagad nu, katram gadījumam pārbaudam, if not hand then return, ja, nu, it kā jau nevajadzētu būt, bet nu, labi, lai jau iet tā, un tagad nākamais, kas mums te vajadzētu, mums vajadzētu es taisīšu ar gripu, nu, respektīvi, ka piespiešana būs ar gripu, ja, tātad if hand grip down, tātad not, ja, tātad, ja nav, arī tajam prom, tad mums nav ko darīt. Tā, un tad visbeidzot mēs, nē, mēs darīsim tā, mēs šeit iztaisīsim serialize field unity event, ja? Unity event, un padosim XR hand un interactor, ja? Tātad on interact, ja? On interact. Tā, tātad šeit būs on interact invoke. Bet ziniet, kā katram gadījumam, tā,
Jā, šī jānodod hand un this, ja. Katram gadījumam iztaisīsim, it kā jau nevajadzētu, bet tomēr tā tad Unity event, kur palika event. Principā tas pats XR hand interaktor, tātad, un stay. Šis vienkārši ļaus, ja nu pēkšņi gribēsies kaut kādu uzrakstīt, ja, šeit, on stay invoke hand, respektīvi pārrakstīt šo te, nu, varbūt uz triggeri gribas nospiest vai vēl kaut kā savādāk, ja, tātad, invoke hand, un un zis, ja? Tātad, lūk, šādi mēs te uzrakstam, ja? Tātad, šis, kā jau es teicu, nu, kinda interfejs, bet mēs viņu neizmantosim kā interfejs, mēs viņu, tātad, kā mēs viņu šo te varam interaktoru izmantot, ir, lūk, šeit mēs tātad nodefinēsim, ja, pie tā, kur ir handle, ja? Šeit handle, arī uztaisīsim kubu. Es negribu visu to kubu, ja es gribu es gribu mazāku kubu. Cube, protams, ka 0.1. Tā varbūt bišķi platāku. Nu, apmēram tā, ja, un tagad šitam uztaisam lajeri interaktoru, nevis hands, ja, un pieliekam, tātad šeit mums vajag box collider, un te pieliekam, ja, šo te, šeit būs interaktoru, ja, nu, apmēram šādi, ja, tā, ko mēs varētu izdarīt, nu, patiesībā Ctrl D arī otru, ja, tātad šobrīd varbūt tā, un tagad tas, kas ir vajadzīgs, ja, ir patiesībā mums jāuzraksta periskops, ja, tātad periskopa šī te interakcija, ja, tāpēc uztaisīsim jaunu skriptu P arī scope. Tā, periscope. Tā, un periscope izšķirsim periscopam, ja? Tā, un tagad, kas mums būtu vajadzīgs, mums vajadzētu patiesībā interaktoram nevis grip down, bet grip hold. Jā. Jā, jā. Nu, vai arī on stay. Labi, to mēs varēsim tur pamainīt. Tātad, kur man palika periskops? Šis ir periskops. Tātad, kas mums šeit notiek periskopā? Mums vajadzīgi uzrakstīt tātad public void on interact. Ja, tātad XR hand un interaktor interact. Ja, tātad šis būs izpildīsies uz šo te tā, un kas tad mums te būs vajadzīgs, ja, tātad mums vajadzētu izdarīt tā, tad, kad mēs esam šeit šajā te, kā lai to saka, nu,
interakcijas tajā modulī, ja, tad esam nospieduši šo te grip pogu, mums vajadzētu periskopu rotēt, norotēt, ja, uz roku, ja. Nu, respektīvi, tad, kad mēs ieliekam roku, mums vajag tā, lai šis te periskops sāk rotēt, nu, kopā ar mūsu roku, ja, tā tad. Principā, nu, tā kā sākumā to var izdarīt diezgan vienkārši, ja, tā tad transform, look at, hand transform, pietiek ar hand transform, ja. Katram gadījumam ielikšu vektor 3 ap, it kā viņš defaultā ir, bet arī lai būtu tā kā vienkāršāk. Bet lieta tāda, mēs redzam, ja, ka izdarīsim vēl vienkāršāk. Mēs redzam tātad, ka tātad on draw gizmos, ja, mēs tātad gizmos draw draw ray, tātad transform position, transform forward, ja, tātad mēs redzam, ja, ka šis te forwards, forwards, ja, lūk, ir tur. Tagad, ja mēs ieliekam šeit iekšā hand, mums viņš pagriezīsies uz, pieņemsim šo te roku. Ja? Bet ko mums vajag? Mums vajag, lai šī te handle, tātad šis te leņķis, nu, tā kā, nu, kā lai to saka, pagrieztos atpakaļ, ja? Jo, nu, šeit šitā ir delta, ja? Nu, vēl sīkāk sadalīsim, ja? Tā tad vēl sīkāk šo te visu sadalīsim, kur mums ir skripts. Tā tad es paņemšu šobrīd tā tad serialize field transform left handle control D right handle. Tā kā es gribu zīmēt, tad es uzreiz piešķiršu šo te left handle. Tā, ko es esmu aizmirs, serialize field. Tā tad šis ir interaktor right, un šis ir interaktor left. Nu, viņš sanāk otrādi, bet nu labi, tas nav būtiski. Tātad right handle un left handle. Tagad mums sanāk tā, ka redziet, ja, tātad šis ir forward, un mums vēl vajadzētu dabūt tagad leņķi caur šiem te, caur šiem te objektiem, ja? Tātad principā šeit ir diezgan vienkārši tātad gizmos draw array transform position mums te paliek, bet šis te virziens, kāds mums ir nepieciešams tātad vektor 3 direction ir vienāds nu, sāksim ar right handle position minus transform position, ja? Tātad, un šis te virziens būs tātad dir normalize, ja? Šis te virziens būs tātad jā, mēs redzam, ja, tātad viņš iet cauri, un principā tieši tāpatās mēs uztaisam otru handli, ja, tātad šeit mums vairāk nevajag, ja, tātad šis ir left handle, ja, tātad, un tātad mēs redzam, ja, tātad, kas mums ir, tā
sakumpilniesies, ja. Lūk šādi, ja, tātad, ja es bīdu, ja šos te interaktorus attiecīgi pa labi, pa greizi attiecīgi, man šis te, tagad man ir jādabo šie te leņķi, lai es varētu operēt, ja, ar šo te roku, tātad es ielieku šeit roku, pagriežu un attiecīgi pieskaitu šo te leņķi klāt, ja. Tas ir diezgan mokoši, es to matemātiku parasti tur diezgan ilgi moku, tāpēc es šobrīd diezgan tā mani špikeris priekšā, bet nu tā tad float angle, bet tas špikeris man ir citam projektam un te man tagad viņš ir jāpievieno. Tā tad man ir vajadzīgs float angle no vektora 3 sined angle, ja tā tad ņemam vektora 3 forward. Ja, tātad forward. Tālāk mums ir nepieciešams, ko mēs mums vajag saprast, mums jānaudot šī te interaktora, ja, tātad interaktor, nē, interact vienkārši interact transform local position, ja. Local position. Tā. Un visbeidzot, tātad šitas bija tātad pret kuru vektoru, uz kurieni mēs mēram, ja, un tagad vienkārši vektoru 3 up, tāpēc ka mēs gribam pa šo te vietu mērīt. Ja. Principā mēs varam izdarīt tā. Šeit mēs iztaisam tā, tad šeit ir nu, šie interaktori attiecīgi būtu left vai right pozīcija. Ja, tā tad, bet šeit tā tad būtu attiecīgi right handle. Un tas, ko mēs te varam, ir Unity Editor Handles Label. Jā, Label pozīcija, kur mēs viņu pozīciju, paņemsim transform position plus denormalized. Ja, tātad pozīcija. Ja, un tātad angle to string. To string. Tātad. Un attiecīgi šeit tas pats kreisai rokai, ja? Tas ir kreisai rokai, ja? Kreisai rokai. Nomainam šādu. Pārbaudam, vai mums tas kaut ko te raksta. Tas ir respektīvi vairāk šobrīd man pārbaudīt pašam. Tātad 125, 124. Pagaidām izskatās labi. Tātad, un tur būtu jābūt nulei. 50. Tāpēc, kad visdrīzākais mums šitā pozīcija jābūt nulei. Okay. Kaut kas nav. Nu jā, mums principā viņam vajadzētu būt vienā plaknē. Kā mēs to varētu izdarīt? Kā šitā.
Jā, šitiem te ir jābūt pa nulēm. Apmēram tā. Un tagad gan vajadzētu mums asā. Jā, ir tagad nulle šeit, un šitam ir jābūt attiecīgi mīnusos, jā? Jā, ir mīnus, un šeit arī ir nulle. Jā, to pēc tam to augstumu mēs attiecīgi piedabūsim, jā? Šobrīd, lai ir vieglāk aprēķināt, tur noteikti var rēķināt to visu. Tātad leņķi mums ir pareizi, tātad šī interact local position. Tas ir tas, ko mēs tā kā dabojam, ja? Principā, tas, ko es vēl gribēju izdarīt, ir... labi, ierobežošanu taisīsim varbūt bišķiņ vēlāk, ja? Un šobrīd tātad transform transform Euler angle. Es tikai y gribu rotēt, tāpēc šeit mīnus vai plus angle. To nekad es nezināšu. Tātad, un šeit ir transform Euler angles. Ir vienāds new vektor. Jā, tātad pa nulēm Z un X pozīciju, un tikai pa Y es pagriežu. Apmēram tā. Nu, vēl viņas ezinu. Sanāks, nesanāks. Bet, nu, vispirms tātad jāpārliecinās, vai mums viss tur viss tā kā vajag strādā. Jā, es te norunāju par tiem trīgeriem, jā, un, protams, ka neieslēdu trīgerus, tātad šiem te abiem ir jābūt iz trīgeru. Un tātad, jā, tas, ko es neizdarīju, ir... jā, es nepiešķīru šīs te funkcijas, prasot vienu funkciju, tāda periscope un interact. Un tas, ko es gribēju pabīdīt šo te bišķi lēnči tā. Apmēram šādi, nu ko, tagad izpildīsies. Ieslēgsim šito. Jā, tātad mums ir periskops. Starp periskops joprojām ir par augstu. Un, jā, super, tieši tas, ko es gribu griežās, jā. Un otrs arī griežās. Jā, ok, super. Tātad, tas, ko es gribu, es negribu grozīt viņu tā pa visu. Tas, ko es gribu, lai viņš grozās, ierobežotā laukumā, ja, tātad uztaisīsim vienkārši šos te ierobežojumus rotācijai, ja. Tātad, tas mums ir vajadzīgs šeit. Nē, tas ir vajadzīgs submarīnē. Nē, periskops. Tātad, patiesībā man tās handles te nevajadzēs, bet tas ir vairāk tiem debugiem. Bet lai paliek pagaidām, jā, serialize field. Un attiecīgi vektor 2. Būs klamp, ja? Klamp ir vienāds un tagad man ir jāizdomā, pa kādiem leņķiem es viņu gribu ierobežot, ja? Tātad periskops apmēram šādi,
mīnus 3, nu 3 un plus, nu tātad mīnus 40 plus 40, ja? Ar tā problēma. Nu, paskatīsimies. Tad, principā, tā klamp vērtība, tātad šeit mēs ieliksim mat klamp. Klamp angle nevar. Tātad šeit ir klamp x, klamp y. Ok, mīnus 40 un plus 40. Ok. Jā, ierobežo. Un šeit, oj, nekā nebija uz mīnusu. Uz mīnusu viņam nevelkas prāts. Ok. Šitas tomēr nestrādā. Tā. Šeit man droši vien te papētot tos leņķus. Šeit, man liekas, ir jāizdara tā, ka ja mūsu leņķis ir lielāks par 180 grādu, tā kā mums rokas ir vienā un otrā pusē, mums ir jāpanāk, lai abās pusēs būtu mīnus 360 grādi. Otrs ir, šeit ir jāierobežo 20-20. Šeit arī mums ir jāizlabo uz mīnus 20 plus 20. Un tagad jā, šitas īsti nē. Šeit es droši vien, ka klampa kaut kādā veidā strādā, bet es manuāli te pārbaudīšu rociņām, jā, leņķis. Tātad klamp mazāks par klamp x. Tātad angle ir vienāds ar klamp x. Un jā, if lielāks par klamp y, tad angle ir klamp y. Man šķiet, ka tā šeit varam samazināt, jo mums jāpanāk, jā, lai abās rokās, citādi vienai rokai visu laiku sanāk, tad tie nepareizie liņi. Varbūt, ka tas nostrādā. Labi, pārbaudīsim šo, kā tas strādā. Un tagad palaidīsim. Tā. Ierobežo. Un ierobežo. Jā. Un otru roku ierobežo. Un ierobežo. Jā. Man šķiet, ka tas, kas man šķiet, man tos rokturus vajadzētu atsaukt. Nē, man šitais ekrāns, respektīvi cauruli un ekrāns man jāpalaiž ir stipri zemāk rokas, kas varbūt bišķi augstāk. Jā, tā arī izdarīsim. Ar mēs nodefinējis. Periskopu. Periskopu.
Tā, tā tad periskopam man vajag piešķirt pajotu. Ok. Un tagad tagad, jā, tagad iet jā, trāpīt es nevaru, kāds neprotu. Tas ir kuģī, kuģī tad, kad mēs saskaramies, ja, tad šeit condition, game object, set active false, ja, tad šeit mēs vienkārši viņu nohaidojam, ja, lai varētu izmantot atkal pie pūla. Patiesībā tas, ko mēs tagad nodarbosimies, es nodarbošos tagad, ir tieši objektu veidošana. Kas tam man ir vajadzīgs? Tad man ir vajadzīgs pirmkārt pati zemūdene. Plus mīnus periskops, jāuztaisa šitas, tas periskops, un jāuztaisa šeit kaut kas tāds labāks, ja. Kā arī man ir jāatrod, ziniet, kā es sākšu ar tieši ar kuģa siluetu. Tekstūra, šip. Tā, tas, kas man ir vajadzīgs, ja ir, tad tekstūra ir alfa, un materiāls, šip. Tas šip. Materiāls būs tātad transparents. Parent, nē, apakļu, bet alfa klipīgs. Jā, tātad, nu lūk, cik liels tas kuģis ir. Nu, liekas, ka būs labi. Citādi iepriekš tur bija tāds maziņš. Jā, nu, dziet, viņš tas, ko es gribēju panākt, ja ir, nu, tā kā viņam ir tāds, tā kā atspīdums. Ok.
Okay. Tātad kuģis mums daudz maz ir. Vēl pieregulēsim kuģim šo te mešu, lai ir kolaiders. Ja? Tad pār šo te līniju noliksim viņu bišķi zemāk, lai tomēr viņam tas zemūdeni tas tur. Otrkārt, mēs kuģim varētu uztaisīt sprādzienu droši vien, ja? Efektu partiklu sistēmu. Nē, nu būs jau labi, jā, būs sprādziens, jā, ok. Tātad, partikļu sistēmu mēs, protams, noslēpjam, atveram mūsu kuģi. Tātad šeit mēs arī nodefinējam game objektu, efekts. Jā, tātad, un. Tad, kad mēs sākam grimt, mēs efekts set active true, un tad, kad mēs nogrimstam set active false. Tā, tātad ar kuģi mēs daudz maz esam tikuši galā. Nu, pastīsimies varbūt vēlāk, un es tur pieregulēšu to. Partikli, bet nu aptuveni tā kaut kā. Ja man vajag nolikt šo te efektu pozīcijā. Tātad šeit mēs piešķirsim efekts transform position ir vienāds ar collision contacts nulē, nu vismaz nultei mums ir jābūt, ir point, ja, lūk šādi, ja, un tagad, jā, tagad man liekas, kad viņam tajā vietā, kur mums ir tā kā tas sprādziens, tur apmēram mums ir jānotiek arī sprādziena. Jā, tātad šeit šis te mešs, jā, tātad mēs uztaisīsim viņu kaut kur šeit, jā. Varbūt ne tik tālu. Jā, lai tā partikļu sistēma ir aiz kuģa. Jā, varbūt tomēr netik lielu. Jā. Jā, būs labi. Tātad, un tagad viņu nohaidāju. Ja? Un tagad ķeramies klāt pie tā, ko es visu laiku kā atliku. Jāuztais pati zemūdene, ja, tātad sāksim izmantot proboilderi, tātad create cylinder.
Nu ko, varbūt uztaisam to ūdens šeideri. Nu, nav ko slinkot, jāuztais. Tātad pie materiāliem mēs uztaisīsim mapīti. Šeiders. Tā, un veidojam jaunu šeideri, create shader graph, URP, layout lit, shaders, water, vienkārši water, jā. Tātad, un uzreiz uztaisīsim šitam materiālu. Ir viņam shader grafs, tātad varam vaļā mūsu shader grafu. Tātad, kas tam man ir vajadzīgs? Tātad, pirmkārt, man ir vajadzīgs settingos šeit vai transparent. Ja. Alpha clipping nevajag. Man liekas, ka vairāk neko nevajag. Tātad, nu, pirmkārt, protams, ka visi šie te ūdens šeideri vienmēr ir balstīti uz laiku. Ja, tāpēc mēs paņemam time. Mums ir šis te time. Šo te laiku mēs vienmēr varam sareizināt ar kaut kādu float, kas noteiksim ir tātad... šis būs foam speed, tātad putu foam speed, ja. Tātad pirmais mēs uztaisīsim putas, ja, tātad multiply. Tā. Šitas traucēs tikai šādi un šādi, ja. Tātad tas mums būs ātrums. Šo te ātrumu es izmantošu, tā ir tāda baigu labā node, kas saucās Voronoi. Voronoi. Jā, tātad tas ir kaut kāds Perlin Noise paveids. Jā, tātad. Un šis te ātrums mums iestātad uz offset. Jā. Tā, ieliksim defaulto vērtību kaut kā viens, ja mēs redzam, ka sāk kustēties. Nākamais, kas man ir, es gribu šos te izmērus mainīt, ja, tātad ar šo te density. Ja, tātad līdz ar to šis man būs floats form size. Ja, form size. Ieliksim viņu defaulto vērtību pirms 5. Un attiecīgi tas mums veidos šo te Voronoi grafiku. Pie UV mums nekas nav vajadzīgs. Ja? Lai viņš tā kā labāk strādātu, mums ir vajadzīgs nepareizi, šis nav form size. Šis nav form size, šitas ir form time. Jā, nākamais būs size, jā, tātad šis time. Tātad defaultā vērtība 5. Tātad mēs šo pacelsim kaut kādā vērtībā, kas būs šis te tātad pov. Mēs jā, šis būs jāpareizina ar šo.
Un tagad, ja mēs te mainam, jā, mēs redzam, ka te šādi tie viļņi saka rasties, jā, apmēram 10, pagaidām vismaz noteikti būs labi. Ok, šādi. Šodien, lai pagaidām pastāv, jā. Tagad man vajag dabūt krāsu, ja, šiem te viļņiem vajag dabūt krāsu, ja, tātad color, form, color, ja, un to mēs dabūnam vienkārši reizinot multiplier. Ja, tā, form, color. Ja, viss mums ir melns, tāpēc, ka mēs sareizinājām ar melnu krāsu. Defaultā vietība būtu kaut kāda šāda. Jā, mēs redzam, ja tur ir kaut ko. Vienīgais to krāsu mēs varētu modu HDR. Jā, tādā gadījumā viņi varētu taisīt bišķi tādu gaišāk. Jā, kaut kā šādi. Tā, kāpēc man te tādās līdz trūkst. Tagad man vajag viļņu, nu, šo te viļņu krāsu, jā, un tā man ir jāskaita kopā, jā, tātad, lai dabūtu to balto mēs sareizinam, lai dabūtu šo te melno, kaut kā iekrāsot, mēs saskaitam, jā, tātad, te ir add, šis add, jā, un mums vajag arī color, tas jau ir OP color. Jā, tātad vajag color, tu uztaisīsim kaut kādu zilu, arī uztaisam HDR materiālu, wave color ir šis. Jā, mēs redzam, jā, ka viņš uztaisa šo te koloru zilu. Nu ko, šito mēs varam laist iekšā mūsu krāsā, bez kolorā. Kas mums te darās? Jā, nu, redzams, ja, ka mums tagad materiāls ir kaut kāds jau piešķīgies. Ja, tagad aizējam uz scēnu. Šis te materiāls, water, būs šis te materiāls. Jā, nu, mēs redzam, ka mums sāk veidoties jau kaut kāds ūdens. Ja. Te, protams, mēs varam tātad tēlus attēlos un bišķi vairāk. Ok. Jā, kaut kā tā. To saiz vēl bišķi tam lielāku. Speed mix ir pietiekami labs. Tā, nākamais, ko mēs varētu izdarīt, uztaisīt viņam caurspīdību, ja, jo šobrīd viņš ir necaurspīdīgs, ja. Mēs redzam, ja, ka kuķis mums nespīd cauri, tāpēc mēs un patiesībā mēs to caurspīdību varētu paņemt no šī te wave color, ja. Tātad ar split nodes palīdzību, split šo te wave color un alfa kanālu mēs ielaižam šeit mūsu alfa kanālā, ja? Tā, tālāk. Un vēl viena lieta, ko mēs varētu izdarīt, ja? Tā, vispirms šito pārbaudam. Jā, tā kā wave color te ir uzlikts alfa. Kāds, jā, nu, lūk šeit. Vēl ko es gribu uztaisīt šo te normālu mapu. Jā, nu, principā šeit varētu taisīt ar šiem te vertekšiem, bet, godīgi sakot, man nepārāk sanāk tas. Es taisu bišķi vienkāršāk ar normālu tā saucamo šeit ir node tāda. Normal
from H. Ja, tātad normal from H. Un to mēs varētu ņemt no tātad no pašvorunājiem. Ja, ja. Šo te ieliežam šeit. Jā, mēs redzam, ja, ka viņam ir šie te alfa. Bet es gribu mainīt arī viņam tailingu, tāpēc šīs īsti nebūs. Vēl te mēs paņemsim nodi tailing, tailing and offset. Ja. Šeit UV mēs joprojām ņemam no Voronoi. Priekš offseta mēs neko neizmantosim, bet priekš tailinga mēs uztaisīsim kā nosaukt tikai float. Tas būs wave normāli, lai iet normāli, ja? Nu, vismaz var saprast. Tā, un to piešķiram šeit kā minimums viens. Un tagad šo te mēs varam ierakstīt mūsu integeros. Ja wave normal, varbūt šitas būs wave tiling. Ja. Un šeit mums vajag šo te strange. Ja. Tātad float wave strength. Ja, tātad wave strength šādi, ja. Vērtība kaut kāda viens, ja. Nu, lūk, ja, mums te viņam ir kaut kāda šī te parādījusies karte. Un šo principā mēs varam laist iekšā, kur ir normāla map. Ja, tas ir šeit. Saglabājam. Lai kur ir saglabāšanas pogu. Un skatāmies, kas mums ir scēnā. Nu, jā, mēs redzam, jā, ka kaut kādi tātad wave strength un, neciet, viļņi parādās. Viļņu varbūt tomēr padaudz bišķi, jā, tā kaut kā. Un wave stylings kaut kā wave styling it kā jau vajadzēja strādāt. Wave timing. Bet kaut kas nav. Nu labi, štrunc. Tīr ok ir tāpatās. Ja? Tā tad to tailingu uzliksim bišķi mazāk. Bišķi size varbūt lielāku. Form speed. Nu, nu kaut kā tā. Kaut kā tā aptuveni. Nu jā, ļoti, ļoti ātrs, vienkārši šeiderītis priekšūdens. Ja, tā tad ja, balstīts uz šo te Voronoi, kuru mēs vienkārši pastiprinām, nomainām krāsas attiecīgi, alfa pieliekam un pieliekam normālu mapu. Kā jau es teicu, normālam ūdens, nu tā lai būtu viļņi, ja teiksim, izmanto šo te pozīciju, bet tik tālu es vēl neesmu izaudzis. Ok, skatāmies, kas mums tagad ir te sanācis. Ja. Tā. Mums ir spēle, tā, grīda, pareizi. Periskopu vajag tagad augstāk. A, cik augstāk? A, pa vienu metru. Tātad kopā vajag
2,50. Ja? Tā būs. Oh. Varbūt bišķi augstāk, ja? 2,60. 2,60. Ja? Kaut kas nav, kaut kas torpēdai. Kāpēc tā torpēda tik briesmīgi šķība aiziet? Šķiet, ka tās torpēdas lido šķība tādēļ, ka mums šeit ir jābūt space vod. Man likās, ka viņš ir defaultais, bet laikam nav. Tātad šeit. Skatāmies, vai tagad torpēda lidos. Tā bija jocīgi, viņš te ielido. Tā, ok, bums. O, jā, torpēda lidos. Kuģis uzfraukst. O, tā, kas mums te ir? Ok, kuģi mēs neesam nodefinējuši, patikas no tā, kas tās jau neesam nodefinējuši. Jā, tas ir arī nodefinēts, un tagad test. Ok, Kuģis tā es varētu nevēl pasakot. Nē. Nesišāk. Tā, nu vajag izskatās, ka pavēlināt to. Jā, nu, yes. Man vajag palielināt to kuģa spalvošanās rādījus. Nu, jā, tāpēc, ka mēs tagad to periskopu varam sagriezt. Jā, tad pēdējā lietiņa. Mēs periskopu, kā es teicu, varam sagriezt. Tāpēc kuģa spalnošanās šeit borders būs mīnus 70, droši vien ir plus 70. Dziļums var arī palikt. Ship speed mums es bišķi samazināšu, bet lielais. Okay. Tā, nu vēl nākamais tests. Mm.
kur aha, nāk. Yes, trāpīts. Tā, kuris? Nu ko, apmēram tā, es apmēram atceros arī to spēlīti no savas bērnības. Bums. Šau. Jā. Tā apmēram, jā. Un jau uztaisa principā ir kaut kāds te tas skaitītājs. Šau. Jā, nu te jau var attīstīt to domu ļoti dziļi. To taisīt torpēdu uzskaiti. Principā tās dziļa bumbas taisīt, ka ūdens krīt iekšā un tamlīdzīgi, ja? Nu, lūk. Tad atlicis vēl pēdējais, kas ir jāizdara. Vispār, nē, vēl daži sīkumi es te teicu. Tad jāizvelk, pirmkārt jāuzliek kolaideri, kas ir izdarīsim periskopus. Tātad, nu, lai man nevarētu iet cauri šai te zemūdenei, ja, tad korpus es te uztaisīšu vienkārši 3D kubus, salikšu 3D kubus, šādā veidā. Nu, kaut kā tā, otru kubu. Šiten. Un arī vēl tātad sagriežam to pa 90 grādiem. Tātad šeit ir kups, nevarēs iziet cauri, un šeit ir kups, jā, lai nevarētu iziet cauri. Tātad šiem mums vienkārši noņem mesh redereres. Tagad te nevarēs tikt cauri, es tā ceru vismaz. Tas mums ir sataisīts, un visbeidzot tas, kas mums ir jāizdara, tas ir jāpāriet atkal uz neitīvo aplikāciju. Jā, tātad vispirms pārslēdzamies Build Profiles Android Switch. Es zinu, kas ir jādara. Es tur sarakstīju visus tās tos gizmosus, bet es tur izmantoju tā, kas, ko viņš te izdarīja. Nē, viņš te kaut ko dara. Nu, mēs tikmēr, viņš jau pārslēdzās, ja? Ok, tad kur tas bija periskopā? Jā, šis te OnDraw gizmos, viņš izmanto šīs te Unity Handles editori, ja, un tās noteikti neļaus sabuildot. Nu, tas nav tikai uz Android, jebkurā gadījumā viņš neļaus sabuildot. Tāpēc te mēs vienkārši ieliekam direktīvu un Unity editoru. Un attiecīgi šeit MDF, ja. Lūk tā. Tagad šis te ļaus mums sabuildot. Jā, vēl pirms buildošanas es gribēju kaut
À, es gribēju vēl vienu lietiņu. Ja. Es iepriekš jau stāstīju, ja, ka šeit bija splash image. Ja, mēs virtuālajā realitātē varam ielikt kaut kādu savu bildi, lai nomainītu. Bet man tā dikti sagribējās to izdarīt. Šeit, kur mums te ir tekstūras, es, man ir kaut kur, man ir kaut kur projektos mēdija. Man bija manas vecās firmas logo, ieliksim to Unity, ja. To vajag tātad pārvērst, nevis pārvērst, bet saglabāt kā editor, ne, Sprite 2D GUI. Šeit mēs nomainam, tas ir single. Un šeit mēs noņemsim nost, lai nav nekāda kompresija, un arī šeit mēs neizmantosim kompresiju. Tātad, un tagad mēs šo bildi varam ielikt šeit, ja? Tātad viņai vajadzētu mums parādīties sabildotā aplikācijā. Tātad, kas tad mums ir? Tātad, šobrīd vienīgais, par ko es uztraucos, ir, vai man ļaus sabildot visus manus ProBuildera mešus, jo, kā jūs teicu, iepriekš man bija kaut kādas kļūdas, tāpēc šobrīd, vēl pirms tam es tomēr ieslēgšu castingu, tūlīt tās vajadzētu pieslēgties. Nu, esi, ir. Tātad, jā, ok, palaidās. Šeit atcelt, jā, tātad, jā, tā kā man nebija pieslēgts, šeit jāizvēlās mums Roculus, un tagad spiežam build an play, saglabāt, jā. Šeit no menu, starp citu, ja jūs izpildīsiet build an play, tad viņš neprasa tā kā pārakstīt šo te aplikāciju, viņš automātiski pārakst. Ja mēs atveram vaļā šo te dialogu, tad viņš mums uzdod šo te jautājumu. Tātad, kas tad mums ir? Mums buildojās un skatāmies, kas mums te notiek mūsu logā. Ja. Tā, nu, lūk, notiek kopēšana. Ieslēgšu full screen. Jā, mums parādās smuks mūsu Art of Game logo. Un, jā, tātad mēs esam zemūdenē. Pārbaudīšu, palēdēļ strādā. Tad kā varēja tā kā pamanīt, bet nu labi, tas ir konfigurēšanas jautājums. Un tā tad, jāsaka, te pat bišķi tā kā ātrāk strādā nekā manā vidē. Un šaujam. Nu, trāpīs. Nē, garām. Yes. Tā, kurā pusē būs mums kuģis. Yes. Nu lūk, jā, tā tad viss mums strādā lieliski. Viena lietiņa, jā, kas ir tā kā, ko es te pamanīju, mums kuģis nerotē, tad, kad iet vienā vai otrā virzienā, mums kuģis visu laiku ir vienādi, bet, nu labi, tas ir sīkums, un ar šo te siluetu, patiesībā nevar saprast, kur viņam ir priekša, kur viņam ir pakaļa. Jā, trāpiem. Nu, lūk, jā, tātad tas ir arī viss, patiesībā bišķi aizrauj. Kas notika, kāpēc nebija kolēderis iekšā. Jā, tātad šī ir tāda spēlīte, maziņa, ātra, ko mēs te ātri izdarījām. Mūsu periskops, mūsu zemūdene, tātad gribas vajag apaudzēt ar visādu tehniku, periskops un tā tālāk. Ja.
Tad, jā, viss, paldies tātad par uzmanību, vēl pēdējo mēs izdarīsim šādi. Man beidzās lodus, kaut kā izšāva tomēr. Kaut kas bišķi ķerās, bet nu labi, to es šobrīd neskatīšos. Kaut kas tur nav. Labi, jā, tātad viss varam ciet, jā, tātad līdz nākamajai reizei. Jā, jums pēkšņi rodās kaut kādas idejas un jūs vēlaties kaut ko paskatīties, kā taisa kaut ko, rakstiet komentāros vai rakstiet man Discordā. Protams, šito projektu es iemetīšu Gitā. Tas būs tur pieejams un jā, tiksimies kādreiz maijā.